Sveicināti, Invalīdu lietu Nacionālās padomas dalībnieki un klātesošie. Mans vārds ir Ivārs Balodis, pārstāv Invalīdu un viņa draugu apvienību Apeirons. Un šodien, kamēr ministrs nav klāt, man ir iespēja izdevība būt kopā un uzsākt mūsu šīdienas padomas sēdi. Droši vien, ka sākumā ir jānoskaidro, vai ir kvorums, kā mums ar kvorumu, Ruta, Elīna, varbūt, ka kāds no jums var palīdzēt. Jā, labdien visiem. Mums ir kvorums, tā kā varam sākt darbu. Ok, labi. Apsveicu visus ar rudens ziemas periodu iestāšanos. Rudens ziema vienmēr, kā teikt, ir izaicinājumi cilvēkiem ar dažādu veidu invaliditāti. Un šogad, man liekas, kad ir īpaši daudz dažādu jautājumu, dažādas neskaidrības, dažādas informācijas pārpilnības. Tas, ko es tikai varētu aicināt aicināt ievērot katram no padomes dalībniekiem savās institūcijās, labklājības ministrijā un citās ministrijās, par to, ka informācijas ir ārkārtīgi daudz arī par šodien skatāmajiem jautājumiem un mēģināt šo informāciju kaut kādā veidā atrast veidus, kādā veidā cilvēkiem pēc iespējas labāk nodot. Vakar tiekoties labklājības ministrijā kādā darba grupā, mēs secinājām, ka ir ļoti daudz dažādas saraksti un dažādas lietas, kas ir aprakstītas, bet, diemžēl, līdz cilvēkiem invaliditāti tās visas lietas neaiziet un bieži vien iznāk tā, ka informācija kaut kur ir, bet tas cilvēks nesaņem viņu. Un šeit es aicinu arī nevalstiskās organizācijas, savus kolēģus, būt aktīvākiem un maksimāli izmantot savus sociālos tīklus, mājaslapus un mēģināt arī pastāstīt gan par ID kartēm, gan par TED pakalpojumiem, gan par atbalsta veidiem, kas ir plānoti cilvēkiem apkuras sezonā un tamlīdzīgām lietām. Bet papildus visām lielajām grūtībām, kas ir, es vēl gribu izmantojot gadiem, gribēju pateikt to, ka Latvijas Republikas tiesības sargs, Invalīdu un viņa draugu apvienība Apeirons un Nacionālā biblioteka šī gada septembrī ir izsludinājusi konkursu gada balva atbalsta cilvēku invaliditāti atbalstam. Tā kā lūdzu sekojiet līdzi un piesakiet kādus labus izaicinājumus, kādus labus piemērus, kas ir paveikti šī gada laikā cilvēku invaliditāti labā. Un šī ir vienīgā gada balva, tāda mēroga valsts nozīmes gada balva, kas tiek atzīmēta Latvijā un pietiekoši nopietnas pasākums. Un iespējams, ka ir bijuši kādi izglītības labi piemēri, kas ir vērti, lai viņus atzīmētu vai nodarbinātībā, vai ikdienas lietās, vai arī kādi individuāli cilvēki, kuri tiešām kaut ko paveikuši lielu daudzumu brīnišķīgu. Jā, bet ķeramies droši vien pie šīm šīs dienas darba kārtības. Un man ir jautājums, vai ir par šīs dienas darba kārtību kāds iebildams priekšlikums vai kāda cita iebilde par to, kā ir plānota šī diena. Tā nevienu roku neredzu, iebildumu nav. Tad mums ir četri izskatāmi jautājumi. Iespējams, kad radīsies kāds priekšlikums vai kaut kas, tad beigās atstāsim jautājumu dažādi. Un, ja būs kāda priekšlikuma, tad droši vien to mēģināsim arī noklausīties. Un darba kārtība ir kā parasti. Noklausīsimies ziņotājus. Un tad mēģināsim arī uzdot kādus jautājumus. Bet atcerēsimies to, ka mums ir tikai divas stundas šodien. Un tad arī mēģināšu organizēt tā, lai pārāk neizplūstam savos, kā teikt, komentāros un tādās lietās. Lūk, ja visi esam gatavi, tad ķeramies pie pirmā jautājuma. Un pirmais jautājums ir patiesības sakot ārkārtīgi nopietnis, jo Pasaules bankas projekts ir bijis par Latvijas invaliditātes novērtēšanu sistēmas izvērtēšanu un pilnveidošanu. Un jāteic, ka man personiski, un es domāju, ka ļoti daudziem ir prieks par to, ka tā invaliditātes politika ir uz pierādījumiem balstīta, sāk veidoties uz pierādījumiem balstīta, un ir kādi pētījumi, uz kura bāzes mēs arī kaut ko veidojam un attīstam. Un tāpēc arī dodu vārdu Labklājības ministrijas sociālo pakalpojumu un invaliditātes politikas departamenta vecākai ekspertei Dacei Kampenausai, lai informēt par to, kas šajā Pasaules bankas un Eiropas komisijas projektā ir paveikts, kādi ir galvenie secinājumi, kā ir veicās ar pilotu projektiem, un tad uzdodam arī jautājumus. Lūdzu, Dace. Jā, labdien, paldies, Ivar. Es esmu Dace Kampenus, strādāju Labklājības ministrijā, kā jau Ivars teica, un mans uzdevums šodien ir īstenībā ļoti īsi.
pastāstīt par šo projektu, jo kā jau minēja, darba kārtība ir plaša un arī tiešām svarīgi jautājumi ir uz priekšu. Jā, šis projekts noritēja nu jau faktiski 4 gadu nogriezienā, nebija paredzēts tik gari, bet nu, pandēmijas ietekmē tas viss mazliet ilgāk nekā paredzēts. Pasaules bankas eksperti sākotnēji jāsaka, ka viņi bija iesaistījuši arī, lai šo ziņojumu sagatavotu arī vietējos ekspertus, tā skaitā Apeiron eksperts piedalījās šo ziņojumu materiālās bāzes sagatavošanā, lai tiešām tas būtu arī no iekšpuses redzams, kā valstīm tiek veidot invaliditātes politika, kāda ir normatīvie akti, kas ir sasniegts, kas vēl ir jāpilnveido. Lielais projekta mērķis bija uzlabot invaliditātes noteikšanas sistēmu un veicināt cilvēku ar invaliditāti līdzdalību darba tirgū. Un projekta ietveros bija diezgan daudz aktivitātes, arī daļa no jums bija fokus grupu diskusijās iesaistīta, bija vairāki projekta nodavumi, bet, teiksim tā, divi galvenie bija ziņojumi. Lielais ziņojums vispār par invaliditātes politikas izvērtējumu un Pasaules bankas eksperta rekomendācijas Latvijai. Un otra lielā aktivitāte bija pilots pētījums, ka tie cilvēki, kas DAK pretendēja uz pirmreizēju invaliditātes noteikšanu, tika paralēli aicināti piedalīties pilota projektā, kur viņu invaliditāti nu, nesaistīta ar oficiālo invaliditātes noteikšanas kārtību, neietekmējot to, bet invaliditāte tika novērtēta pēc tādā starptautiski atzīta instrumenta, jeb HODES anketas, jeb invaliditātes novērtēšanas saraksts. Kas ir izstrādāts, ko ir izstrādājis Pasaules veselības organizācija, balstoties uz starptautiskajiem funkcionēšanas nespējas klasifikācijas principiem. Ar abiem ziņojumiem var iepazīties, te vēlāk prezentācija tiks izsūtīta ministrijas saitē. Mums ir arī pirmā ziņojuma grāmatas, īstenībā vēl papīra formātā pieejamas, mēs gan nevalstiskajām organizācijām un arī ministrijām izplatījām plaši, bet ja ir vēl kādam interese, tad droši ziņojiet, mēs labprāt padalīsimies, jo ir vēl krājumā dažas grāmatiņas. Nu, kādi tad ir tie projekta galvenie konstatējumi? Protams, Pasaules banka konstatēja, ka Latvijā līdzīgi tāpat kā visā Eiropā un pasaulē ir novecošanās tendences, cilvēki līdz ar to sabiedrību novaco un arī invaliditāti izjūt arvien lielāks iedzīvotāju skaits, ja salīdzina ar 10 gadu senu pagātni, tad mums bija, nu šobrīd jau ir vairāk kā 10% Latvijas iedzīvotāji ir ar invaliditāti. Un lai mazinātu šīs novecošanās sociālo un ekonomiskajā ietekmi, tad valstī ir tiešām jākoncentrējas uz profilaksu, veselīgu dzīvesveidu, veselīgu novecošanos un pievēršot ar vien lielāku uzmanību funkcionēšanas saglabāšanai, lai cilvēki varētu palikt darba tirgu tik ilgi, cik vien viņi spēj un vēlās. Un visiem patiesībā ir gan veselības profesionāļiem, gan sociālam sektoram, gan darba devējiem ir visiem jāsadodas rokās, lai tajā brīdī, ja cilvēks, teiksim, saskaras, strādājošs cilvēks saskaras ar kādu nopietnu veselības problēmu, lai viņa funkcionēšanu spēja funkcionēt, spēja strādāt, mācīties, dzīvot neatkarīgi, lai maksimāli saglabātu. Un, nu, attiecībā uz DEAKU, tad galvenā rekomendācija ir viena. Šādi projekti notika ne tikai Latvijā, paralēli Pasaules banka līdzīgas projektus Grieķijā, Lietuvā, Azerbaidžānā, Bulgārijā, un citās valstīs veic, un būtībā doma ir tāda, ir jāiet prom no šī medicīniskā modeļa, kur galvenā invaliditāte tika saistīta tikai ar kaut kādu konkrētu diagnozi, konkrētu veselības traucējumu, bet jāiet uz šo interaktīvo modeli, kur ņem vērā visu, ne tikai cilvēka diagnozi un ne tikai šo ķermeņa struktūru kaut kādu bojājumu vai nespēju, bet jāņem vērā tie divi nākamie būrīši aktivitātes un līdzdalība, piemēram, aktivitātes, un par to runā arī funkcionēšana. Tad, kad vērtē funkcionēšanu, tiksim, kā cilvēks spēj nomazgāties, apģērties, braukt ar auto, pārvietoties, nu, sākot no vienkāršām lietām, saklāt
vispār gūt un rūpēties par mājdzīvniekiem vai citiem ģimenes locekļiem, beidzot ar spēju mācīties, spēju lietot datoru, lietot telefonu, sūtīt īziņu. Un līdzdalība jau izauga līdz šīm aktivitāšu spējām, jo līdzdalība jau ir līdz tai mūsu lomai sabiedrībā, kā mēs spējam iekļauties darba tirgu, kā mēs skolā spējam iekļauties. Un, protams, jāņem vērā arī tādai vispusīgai funkcionēšanas izvērtēšanai vides faktori, vai cilvēks ritiņkrēslā var iebraukt skolā, vai viņš var iebraukt darba vietā, ienākt darba vietā normāli, vai, un, protams, arī personālie faktori, jo mēs visi esam dažādi, un tā modernā pieeja saka, ka tas viss ir jāņem vērā, jo cilvēks ar vienu veselības traucējumu var invaliditāti izjust ļoti atšķirīgi. Vienam tā būs smaga invaliditāte, bet citam varbūt viņš tik labi sadzīvo ar šo savu situāciju, ka tā viņam būs mērena invaliditāte vai varbūt pat vispār nu, nav vajadzība noteikti. Un, kad īstenībā līdz atbalstam ir jānonāk pirms vispār cilvēks, pirms viņam nosaka invaliditātes statusu. Tā. Nu jā, un pēdējie slaidi, tad tiešām, kad invaliditātes noteikšanas sistēmā ir, lai tiešām šo funkcionēšanu izvērtētu, ir svarīga klātienes intervija, tāda klīniska klātienes intervija, kur DEAG speciālists aprunājas ar cilvēku, saprot, kāds ir tas funkcionēšanas spēja novērtējums, pievērš uzmanību arī šiem aktivitāšu un līdzdalības ierobežojumiem, un ka ir jāveicina arī Pasaules banka uzsver šīs zināšanas par SFK starptautiskajiem principiem ir svarīgas arī veselības aprūpes speciālistiem un visiem, kas strādā ar cilvēku, kas veicina šo funkcionēšanas atjaunošanu. Un tāpat arī uzsvers uz darba tirgu, ka ir jāievieš agrīna starpdisciplinārā funkcionēšanas un vajadzību izvērtēšana, gadījuma vadība, ka ir svarīga šī sadarbība starp darba devēju, starp medicīnisko profesionālo rehabilitāciju, izglītības speciālistiem sevišķi jaunieši ar invaliditāti gadījumā un citiem. Tāpat ir jāspēj NVA strādāt un apkalpot sekmīgi cilvēks ar invaliditāti, jāveicina šī jāpapildināt. Plašina aktīvie darba tirgus politikas pakalpojumi. Un tāpat arī tika, protams, pieskart pie šīm datu sistēmām, ja ir svarīgi palīdzēt cilvēkam atjaunot viņa funkcionēšanu, tad, protams, arī šī data apmaiņa starp veselības sektoru, sociālo sektoru ir ļoti svarīga starp dažādām institūcijām. Un jā, un tas, ko viņi mums silti ieteica, šī HODAS anketa pilotpētījums parādīja, ka tā ir noderīga iespējāmā, invaliditāti var vērtēt pēc šīs HODAS metodikas. Pasaules bankas eksperti uzteica, ka Latvijā ir visi vajadzīgie elementi, lai invaliditātes politika būtu atbilstoša, nu, tā kā tai ir jābūt, bet kad šie elementi bieži vien nesadarbojas uz šo vienoto mērķi tik labi. Tas arī viss no manas puses. Paldies par uzmanību. Jā, paldies ļoti ātri un fiks izskrējām cauri 3 gadu pētījumam, bet jā, 2 galvenās lietas, protams, ka ir šis pētījums kā tāds un pilotprojekts arī man laikās, ka diezgan interesants. Sākumā jūs minējāt arī to, ka nosūtīts nevalstiskām organizācijām. Man vēl ir ieteikums droši vien, ka būtu nosūtīt partiju birojiem, jo partijas politiķi pieņem bieži vien lēmumus par dažādiem jautājumiem. Un nu, pēc vienas aktivitātes, ko mēs veicām apeironā, liekas, ka politiķiem diezgan zemā izpratne ir par to, kas notiek labklājības jomā un kur nu vēl par invaliditātes politiku kā tā, tā kā iespējams, ka tas varētu būt tāds ieteikums. Tā, projekts ir noslēdzies, kas tālāk? Ko tālāk darām, ko ar ieteikumiem ieviešam, ir paredzēti nākošie projekti, vēl kaut kas, kas notiek ar tiem visiem rezultātiem? Jā, nu rezultātus par HODAS anketas ieviešanu un SFK principu tagad jau DEAG piemēro funkcionēšanas novērtēšanu, viņi nebalstās vairs tikai uz diagnozi, bet noteikti, ka mēs domāsim par to nostiprināšanu normatīvajos aktos. Tātad kaut kas mainīsies invaliditātes noteikšanā, kaut kas cilvēkiem vairāk jāzina ir vai vēl nav tik tā izplānots? Šajā brīdī nekas nemainās.
funkcionēšanas novērtē, funkcionēšana, tas kaut vai pašvērtējums, ko cilvēks šobrīd aizpilda, pretendējot uz invaliditātes noteikšanu, būtībā jau ir tas, ko iesaka Pasaules banka, bet cilvēks pats bieži vien nevar varbūt sevi tik sekmīgi novērtēt. Tā galvenā maiņa būtu tajā, ka to funkcionēšanu tiešām vērtētu klātienes intervijā un apmācīts speciālists. Jā, vēl tikai to speciālistus vajadzētu pieteikoši daudz, jo zinām, ka deākam ar to labi neiet. Ok, kolēģi, ir jālaiks jautājumiem, un es redzu, ka Zaiga Pūts no Sabiedrības integrācijas fonda jau pacēlus roku. Lūdzu, Zaiga. Jā, paldies. Paldies arī par informāciju, tiešām ļoti noderīgi. Man tikai radās jautājums, es skatījos, ka viens no ieteikumiem ir arī saistībā ar nodarbinātības valsts aģentūru un attiecīgi tad droši vien nodarbinātību cilvēkiem ar invaliditāti. Es gribēju jautāt, vai jūs esat arī apsvēruši iespēju Sabiedrības integrācijas fondu iesaistīt šajā aspektā, jo mums ir pieredze strādāt noteiktās jomās, tā skaitā mēs diezgan ilgstoši strādājam ar gan ar patvērumu meklētājiem, gan ar ilgstošiem bezdarbiniekiem maznodrošinātajiem attiecīgi. Nu, kaut kādā brīdī, jāsaka, ir tā krustiniskā diskriminācija parādās, vai ne, ka šie cilvēki mēdz būt arī cilvēki ar invaliditāti. Un mēs esam arī runājuši ar NVA, ka viņiem savukārt ir ļoti, nu kā saka, liels tas kuģis, kas viņiem jau pašās pamatos ir jāstūrē, un ka šādas varbūt specifiskākas mērķu grupas nevienmēr nu, ir tā kā varbūt dabūna to pietiekamo uzmanību. Es domāju vienkārši par to, līdzīgi varbūt paturpinot Ivara jautājumu par to, kas tālāk, vai jūs saredzat, ka ir arī kāda loma, kur mēs varētu palīdzēt. Jā, Zaiga, paldies, labs jautājums, un man liekas, ka arī pētījumā jau arī Dats uzsver to, ka jābūt šai krustiniskajai sadarbībai, kā tādai, jā, Dats, Zaigas jautājums ir labs, protams, lūdzu. Vai Aiga atbildēs, es nezinu, kurš tāds varētu. Aiga, jūs? Labdien, es daļai papildināšu to, ko Dats teica. Tajā brīdī, kad mēs, protams, izvērtēsim visus apstākļus un lemsim šo HODAS anketu nostiprināšu normatīvajā regulējumā, mēs ar kurā gadījumā veiksim diskusijas un konsultācijas arī ar mūsu sabiedriskajiem partneriem. Tāpat mēs plānojam arī, kurā gadījumā, kā jebkuru normatīvu aktu nodot sabiedriskajai apspriešanai. Arī šajā kontekstā sabiedrībai būs iespēja izteikties. Un droši vien ne šogad, bet nākošgad mums arī iekšī invaliditātes plāna 21. un 23. gadā mums ir paredzētas tematiskās diskusijas, un šī varētu būt no, viena no diskusijas tēmām par šo pieeju maiņu invaliditātes novērtēšanā gan bērniem, gan pieaugušajiem. Un varbūt viens komentārs par to, ka Sabiedrības integrācijas fonds nav sabiedriskā organizācija, bet valsts iestāde. Tas nekas, ja kurā gadījumā kopumā ar vispārībā ar sadarbības partneriem kā tādiem, ja nav vai tie valstiskie vai nevalstiskie spēlētāji šajos jautājumos, vai neatkarīgas personas, kuras vēlas izteikt savu viedokli, tam pēc šī statusa kā tāda nav augsta nozīme. Jā, skaidrs, labi, paldies. Tā, Norbert, lūdzu. Jā, labdien. Man prieks dzirdēt šādus te pētījuma rezultātus, taču man būtu tas jautājums, ko es allaži esmu, teiksim, arī stāstījis par to, ka, ja šis pētījums notika 3 gadus, mēs, piemēram, par tādu pētījumu nebijām dzirdējuši, vai, teiksim, nevalstiskās organizācijas, viņām būtu kaut kādas iespējas, tomēr, laicīgi uzzināt par nevis postfaktumu, bet, teiksim, procesa gaitā vai pat gatavojot šos te procesus, lai varētu iesaistīties, lai varētu piedāvāt savu ekspertīzi, savu pieredzi un piedalīties un teiksim, arī, nu jā, protams, arī vēlāk, bet arī pirms šiem te pētījumiem un pētījumu gaitā varbūt tā. Jā, labi, paldies, Norbert, bet man liekas, ka mēs ar tevi piedalījāmies vienā aptaujā vai ekspertu diskusijā kaut kādā, kur arī runājām par DEAK darbību vai kaut ko tamlīdzīgu, tā kā, nu, kaut kādas atsevišķas lietas, laikam, kur mēs esam piedalījušies, bet neesam identificējuši, ka tas varbūt, ir pētījuma rezultātā. Jā, bet... Paldies, jā.
Vai ir kaut kāda cita piebilde, Elīna? Jā, Ivar, labdien, Elīna Celmiņa. Es arī gribēju piebilst, ka mēs par šo pētījumu sniedzām informāciju gan pirms uzsākās Pasaules Bankas projekts, gan tad, kad bija uzsākts jau projekts. Un Snarska kungs, jūs esat bijis klāt gan arī visās invaliditātes lietu nacionālās padomes sēdēs, tā kā varbūt, ka nevar savilkt paralēles, bet par šo tiešām mēs esam pēdējo pāris gadu laikā vairāk kārt ziņojuši. Un visos procesos personīgi, protams, nav iespējams iesaistīt, bet mēs nevaram teikt, ka mēs nebūtu NVO informējuši, kāda ir šī projekta mērķi, kā pat diskutējuši par darbu uzdevumiem un iesaistījuši arī paša pētījuma īstenošanā, fokus grupās vai ekspertu darbā. Jā, paldies, Elīna, un tev vajadzētu... Paldies, laikam tiešām es nevarēju tad identificēt, laikam jā, tā kā Ivaram taisnīt. Jā, un Elīna, vajadzēja pateikt vēl to, ka visa informācija pieejama Labklājības ministrijas mājaslapā ir. Droši vien par projektu kā tādu. Un tad vienkārši atcaucoties uz vakardienas sarunu, ka ļoti daudz, kas ir pieejams mājaslapās, bet cilvēki maz izmanto to un nespēja savot kopā, varbūt tās. Tā kā, jā, informācija bija, cilvēki nevalstiskās organizācijas bija iesaistīts. Lūdzu, kolēģi, vēl jautājumi, jo patiesību sakot, man liekas, tas ir ļoti nopietns un labs pētījums, jo, kā redzējām arī prezentācijā, tad bez šīs ķermeņa jeb funkcionēšanas lietām ir aktivitātes un līdzdalība, kas ir ārkārtīgi nozīmīgi faktori, un ja mēs tos ņemam vērā arī visā pārējā politikā, ka ne tikai kā tu ēdi un kā tu guli vai tev ir jumts ir galvas, bet ko tu dari un jēga kāda tev ir, tad tam jācaurvijās droši vien, kad ļoti daudzos citos pakalpojumos, ne tikai pie invaliditātes noteikšanas. Un tas, man liekas, ka ir viens būtisks uzsvars, ko vajadzētu mainīt pakalpojumu nodrošināšanā kā tādā. Lūdzu, vai ir vēl kādi komentāri, kaut kas vēl piebilstams? Jā, neredzu. Ok. Tā, tad ķeramies pie otru jautājumu. Ķeramies pie otru jautājumu un no Pasaules Bankas un no Eiropas Savienības pārējām pie Bērnu klīniskās universitātes slimnīcas, kur nu, arī ir bijis Eiropas Savienības projekts. Un patiesību sakot, man liekas, ka ļoti daudz iniciatīvas ir ar Eiropas Savienības finansējumu kā tādu. Un šajā gadījumā ir projekts atbalsta sistēmas izveidot bērniem ar smagām diagnozēm un viņu ģimenes locekļiem. Un jātiec, ka ģimenes, kurās ir bērna ļoti, ļoti, ļoti smagi invaliditātā, ir viena no rūpju tēmām, man liekas, kur nevienmēr ir atrast labākie risinājumi. Bet tad par projektu un visām šīm lietām aicinām projektu vadības daļas vadītāju Bērnu klīniskajā universitātes slimnīcā Lindu un projektu vadītāju Leldi no slimnīcas Lūdzu. Meitenes, jums vārds. Jā, labdien visiem. Es domāju, varbūt, ka arī Labklājības ministrijas kolēģis vēl gribētu teikt kādas ievadvārdus par projektu, jo jūs esat tā kā projekta virzītāji, teiksim tā, mēs īstenotāji. Jā, labdien, Anna Grinberga, tiešām no Labklājības ministrijas. Šis tiešām ir ar Eiropas Savienības fondu atbalstu iniciatīva, kuru īsteno Bērnu klīniskās universitātes slimnīca. Un, protams, meitenes pastāstīs par projektu, kā teikt, ideju, jēgu, mērķi, rezultātiem un visu, ko mēs tā kā gribētu sasniegt. Bet tas ir tas arī, ko teica Ivars, ka bērniem ar smagām diagnozēm, gan to, kad viņam ir jau invaliditāte vai gadījumos, kad viņam vēl šī invaliditāte nav noteikta, bet ja nav tā situācija tāda, kāda viņa ir, ir nepieciešams ģimenei diezgan liels tāds holistisks atbalsts, un viņš varētu būt sniegts gan speciālistu, tā kā ar speciālistu rokām, ja tā var teikt, gan slimnīcā, gan arī jau esot bērnam dzīvesvietā. Un tas ir tas, ko mēs gribam ar šo projektiņu tā kā panākt, sasniegt un valstī jau izveidot kā sistēmu. Šis, protams, ir pilotu projekts, tas ir tāds kā sākums, pēc tam skatīsimies, kā mums veiksies, un, protams, nepieciešamības gadījumā mēs arī pilnveidosim, un arī projektiņš pilnveidos to, ko saskatīs par pilnveidu. Vienlaikus es gribu pateikt, kad šī projekta ietvaros tiks izstrādāta rokas grāmata, jeb tā saucamais pakalpojuma apraksts, kā tad viņš idejiski vispār sāksies no tā brīža, kad ģimenei šis atbalsts ir nepieciešams, līdz jau tam brīdim, kad viņa ir jau savās mājās, savās dzīvesvietā un arī kā viņai nu, tā kā palīdzēt ne tikai informatīvi, ne tikai ar padomu, bet arī jau varbūt tiešām ar tādu nu, krīzes vadību.
Un tad, kad šis pakalpojuma apraksts būs savu gaitu izgājis caur, tā teikt, labklājības ministrijas ekspertu, nu, teiksim, iegūts labklājības ministrijas ekspertu saskaņojums, kad mēs būsim savstarpēji jau novienojušies par šo pakalpojumu aprakstu, tad viņš invalīdu lietu nacionālās padomas locekļiem tiks izsūtīts rakstiskās procedūras veidā izskatīšanai un tātad, nu, kā teikt, saskaņošanai. Tā kā vienkārši, lai turpmākā informācija, lai jūs to zināt, ka šāds darba kārtības punkts vēlāk, tiks virzīts. No manas puses, paldies. Paldies, Anna. Un tad mēs ar Leldi mēģināsim jums ieskicēt kopumā par to, kas tad ir projekts, kāda ir projekta mērķi un kas ir rokas grāmata un kāds būs pakalpojums. Tad kopumā pakalpojuma mērķis ir psihosociālā atbalsta sniegšana bērniem līdz 18 gadu vecumam, tātad neieskaitot 18 gadus, ar smagu diagnozi vai funkcionāliem traucējumiem un iespējamu vai esošu invaliditāti. Tā ir skaitā atbalsts tiks sniegts arī ģimenes locekļiem, gan bērnu vecākiem, iespējams aizbildnim, audži ģimenei vai citām personām, ar ko šis bērns dzīvo vienā mājsaimniecībā, gan akūtās terapijas periodā, kas ir brīdis, tātad, kamēr bērns atrodas ārstniecības iestādē, gan arī, kas ir svarīgi, atgriežoties dzīves vietā, jo nu, šie ir tie brīži, protams, kad atgriežoties dzīves vietā, bieži vien ģimenes jūtas, teiksim tā, pamestas, nu, neteiksim atstāts novārtā, bet tas ir tas brīdis, kad šis atbalsts ir visvairāk vajadzīgs. Leldi vienu solīt atpakaļ, lūdzu, mēs pārlicām. Jā, tātad projekti ietveros tiek izstrādāt rokasgrāmatu, kur mēs šobrīd esam arī lielos vilcēnos izstrādājuši, un tā ir tāda dodas saskaņošanas ceļos un precizēšanas ceļos, lai tuvākajā laikā mēs to varētu arī nodot jūsu rīcībā. Tātad rokasgrāmatas mērķis ir sniegt skaidrojumu par psihosociālā atbalsta pakalpojumu, atainot efektīvas informācijas apmaiņas procesu starp institūcijām, lai mērķa grupai tiktu nodrošināts saulaicīgs un individuālajām vajadzībām vispiemērotākais atbalsts. Un šis ir tas uzsvars, uz ko mēs gribētu arī likt, ka tātad individuālām vajadzībām, jo katram bērnam tas atbalsts var būt dažāds, ir pakalpojuma grupa vai pakalpojuma daudzums, ko mēs dosim, bet katram bērnam tiks izstrādātas individuāls rekomendācijas. Un uzdevums, protams, ir sniegt izpratni kopumā par pakalpojumu ietvaros izstrādātā psihosociāla atbalsta pakalpojumu saturu un pakalpojumu nodrošināšanā iesaistīto speciālistu profesionālo darbību. Tātad rokas grāmata būs paredzēta gan interesantiem, kas vēlēsies izprast lietas par projektu, gan vairāk, protams, arī sociāliem darbiniekiem pašvaldībās, lai varētu ar to strādāt, saprast ceļus, mērķus, virzienus un arī kā tāds atbalsts. Izpratnē par to, ko projekts var dot un kā rīkoties konkrētās situācijās. Nākamais. Tātad rokas grāmata saturs sastāvēs no divām nodaļām, kur tad būs tātad viens pakalpojuma īstenošanas pamatojums un pakalpojuma apraksts. Un tur būs tātad arī informācija par speciālistu, iesaistīto institūciju koordinētu sadarbību, tātad ar mērķi, lai grupai nodrošinātu, kā jau teicu, saulēcīgu un individuāli pielāgotu un pēctecīgu psihosociālā atbalsta pakalpojumu visā Latvijā. Tātad pakalpojuma klāsts, kas projekta ietvaros un arī noteikti arī pēc projekta būs pieejams, tātad ir pakalpojumi, kas būs pieejami visi slimnīcā, gan arī divi no tiem pakalpojumiem būs pieejami tikai slimnīcā. Un pārējos pakalpojumus mēs, protams, pašvaldību sadarbību plānojam, ka tiks sniegt arī dzīves vietā. Tātad sociālā darbinieka konsultācijas, psihologa konsultācijas, arī kapelāna konsultācijas, pirmās emocionālās palīdzības māmu konsultācijas, ja saistināmā mēs viņus saucam par PEP māmām. Tā ir skaitā arī atbalsta grupas, kas ļoti bieži, ļoti labi nostrādā tieši pie smagām diagnozēm vai invaliditātes gadījumos, ja, kad tiešām var satikties mammas, vecāki vai ģimenes un sniegt viens otram atbalstu pārunājot jautājumus un saprotot, ka šie cilvēki nav vieni šajā situācijā tādā, kurā ir nonākuši. Un tātad divi pakalpojumi, kur gan būs pieejami tikai bērnu slimnīcā atrodoties pediatrijas spēļu speciālisti, un auklītes pakalpojumi, kas var būt svarīgi,
tajā brīdī, kad mammai ir nepieciešams kāds atbalsts vai došanās kaut kur, tad mēs arī nodrošināsim auklītes pakalpojumus, lai arī vecākiem sniegtu atbalstu. Nākamais. Tātad nedaudz par to, kā notiks šis pakalpojums sniegšanas ceļš. Tātad bērnam ierodoties bērnu slimnīcā, vai tas ir ambulatori, vai atrodoties stacionārā, tātad ambulatori vai nākot uz konsultāciju pie ārsta, kad ārsts konstatē, jā, ka bērns tātad atbilst mērķa grupai, vai ja viņš atrodas slimnīcā un ārstējās, un arī ārsts ir tātad konstatējis, ka šis bērns, bērnam ģimenei būtu nepieciešams atbalsts, tātad ārsts nosaka atbilstību un piesaka pakalpojumu. Tālāk tātad tas viss notiek mūsu iekšējās sistēmās, kuras arī šobrīd ir praktiski jau pielāgotas projektu vajadzībām, lai mēs ar to varētu strādāt un nodot informāciju speciālistiem. Tātad informācija nonāk pie projekta pakalpojuma koordinātora slimnīcā, kurš saņem informāciju un jau tālāk nodod atbilstošiem sociālajiem darbiniekiem. Savukārt sociālajie darbinieki tad sazinās vai no ar likumisko pārstāvu vai ar pašu bērnu, jo gadījumā, ja bērns ir jau tuvāk 15-16 gadu vecumā vai 17, tad arī var strādāt tieši ar konkrētu pašu bērnu. Tad tiek veiktas sarunas līdz 3 konsultācijām, kurās tiek noskaidrots esošais stāvoklis un tiek tātad izvirzīt mērķi un uzdevumi par to, kāds atbalsts būtu nepieciešams. Tālāk jau sekot, tātad, ja tas ir stacionāri, tātad atbalsta sniegšana uz vietas slimnīcā, pakalpojumu piesaistīšana, konsultēšana, sadarbība gan ar sociālo darbinieku, gan jau ar citiem speciālistiem. Paralēli mēs esam paredzējuši, ka tātad jau šajā posmā, izstrādājot arī gatavojot rekomendācijas, mēs jau sazinamies laicīgi arī ar konkrētās pašvaldības sociālo dienestu, piesaistam jau iespējamo sociālo darbinieku tajā pašvaldībā, kurā bērns tad atgriezīsies mājās un jau veidojam sadarbību tam ceļam, kāds būs atgriežoties dzīves vietā. Dodamies tālāk. Un te ir nedaudz ieskicēts arī tātad pakalpojumu īstenošanas speciālistu savstarpējā sadarbība, lai ir mazliet skaidrāk tātad pakalpojums pēc pārlēdus, jā, tātad pakalpojuma izvērtēšanas konsultācija, tad piesaistam speciālistu un organizējam konsultācijas, un šeit tātad visas konsultācijas, kuras ir iespējams, sniedzam atbilstošu pakalpojumu bērnu slimnīcā un gatavojam arī rekomendācijas, kuras mēs nodosim tālāk gan pašvaldībām, gan tas varbūt arī gadījumā, ka mēs nododam bērnam un viņu vecākiem, ja viņi, piemēram, neizvēlās startēt projektā tālāk. Un tātad pakalpojums sociāls darbinieks izsniedz tātad šīs konsultācijas gan mērķa grupai, gan nosūta sociālam dienestam. Nākamajā slaidā mēs ieskicēsim, tātad par rekomendāciju izstrādi. Jā, rekomendācijas, tad katram mēs izstrādājam atbilstoši katram individuālajam gadījumam, norādot gan nepieciešamo pakalpojumu veidu un mērķi. Nu, piemēram, ja tas būtu regulāras psihologa konsultācijas, ir mērķi veicināt emocionālo reakciju atpazīšanu, līdzsvarot pašvērtēju un veicināt labāku adaptāciju situācijā, kad runa ir vai par tādiem tiešām vai invaliditātes pieņemšanas gadījumiem, vai kad tā ir runa par arī diagnozes pieņemšanas gadījumiem, jo lielākoties šī visa informācija nāk negaidīti, un tas ir gan varbūt gan trieciens bērnam vai jaunietim, gan, protams, arī pašai ģimenei. Un tātad rekomendācijas var saturēt arī pakalpojumu, ko pašvaldības sociāls dienests uz doto brīdi nepiedāvā, tātad tur arī tātad mums būs vairāk risinājumu, kādā veidā mēs to varam mēģināt palīdzēt nodrošināt. Un elektroniskās sistēmas sasaista ar bērnu slimnīcas un pašvaldībām, tātad notiks noslēdzot sadarbības līgumu ar pašvaldībām. Šobrīd mēs esam arī vairākus uzrunājuši un vairākus ir piekrituši, bet šis darbs vēl ir priekšā, lai izveidot sadarbību ar, mēs ceram, visām pašvaldībām, kuras būs gatavas, un cerams, ka arī viss gribēs iesaistīties un sadarbosies šajā projektā. Tātad vēl nedaudz par pakalpojumu saņemšanas schēmu, tātad tās ir arī vairākas. Gadījumā, jā, tātad viss ir kārtībā,
Un mērķi grupas bērnu vecāki vai jaunieci ir piekartuši piedalīties projektā, tātad rekomendācijas mēs izsniedzam gan bērnam, un viņu likumiskam pārstāvim, gan nosūtam arī sociālam dienestam uz SOPA sistēmu, kur un tātad tiek uzsākta sadarbība ar sociālo dienestu. Un tur savukārt sociālais dienests, protams, izvērtē pakalpojumu saņemšanas pieejamību vai nepieejamību atbilstoši esošām rekomendācijām. Un tad varbūt divi ceļi vai, protams, saņem pakalpojumu, viņš ir pieejams, bet varbūt, protams, arī brīži, kad pakalpojums nav pieejams. Un tad savukārt projekta ietveros, tā mums būs nākamais solis atgriezeniskā saite, lai jau definētu un saprastu, kuras pašvaldības ir tās, kurām attiecīgi iespējams ir vajadzīga palīdzība pakalpojumu attīstībā, kā viņi var sadarboties ar iespējams nevaldiskām organizācijām vai citām pašvaldībām un attīstīt pakalpojumu atbilstoši tam, kāds atbalsts ir nepieciešams mērķa grupai. Un nākamajā slaidā mums ir vēl viens variants, ko darīt gadījumā, ja, piemēram, šis pakalpojums tiek saņemts vai sadarbība notiek bez sociālā dienesta iesaistes, tad rekomendāciju mēs izsniedzam atkal bērnam vai pārstāvim un vienoju, un varbūt variants, ka mēs vienojamies par sadarbību projektā, arī bērnu slimnīcā turpinot iespējams ir attālinātām konsultācijām vai tas ir šeit pat netālu, tad piesaistot slimnīcas personālu gadījumos, kad jaunietis ļoti bieži mēdz atgriezties slimnīcā stacionārā, tad turpina sniegt pakalpojumu konsultācijas un saņem pakalpojumu, un tā tad ir atgriezeniskā saite, un galā, ja mēs skatāmies, vai rekomendācijas ir izpildītas, vai daļai izpildītas, vai rekomendācijas nav izpildītas. Protams, ir situācijas, kad vecāki iespējams atbildēs, ka jā, viņi projektā ir gatavi iesaistīties, bet viņi šīs rekomendācijas izpildīs, dodoties pie saviem speciālistiem, jo mēdz būt arī gadījumi, kad ģimenei ir jau savs, piemēram, psihologs vai savs atbalsts personāls, kuriem viņi sadarbojas, un tad viņi var turpināt sadarbību ar sociālo darbinieku, bet šo pakalpojumu saņemt jau citā vietā. Un var, protams, arī būt gadījumi, kad ģimene pasaka, nē, ka viņi nevēlas turpināt dalību projektā, tomēr mēs paredzam, ka, ja ir paiet laiks, viņi var atgriezties un pateikt, ka, piemēram, viņi ir gatavi tomēr saņemt šo pakalpojumu un palīdzību ir nepieciešama. Un tad, kad pakalpojums, teiksim, tā ir saņemts, un tas laiks var būt dažāds, vieniem tas būs ilgstošāks, vieniem iespējams pietiks ar īsāku laika periodu, lai aprastu un aklimatizētos un saprastu, kā dzīvot tālāk, tad gala rezultātā, protams, arī noslēguma tikšanās, kurā izvērtē un saprot, kā ir veicies un kas būtu jāuzlabo vai cik labi vai ir, nu, respektīvi, projekta ietvaros skatāmies, ko mēs varbūt varam izlabot, kur ir veiksmes stāsti un kas mums vēl būtu jādara. Nākamais, jā, un tad arī par starpinstitucionālo sadarbību runājot, protams, kā jau minēju, mēs esam runājuši ar pašvaldībām un turpināsim viņus arī un vairāk uzrunāt un veidot sadarbību un slēgt līgumus ar pašvaldībām. Arī ar nevalstiskām organizācijām, un tur, protams, ir ļoti svarīgi, ka mēs skatāmies uz to, kas ir vajadzīgs bērniem un viņu ģimenes locekļiem. Tātad sadarbība ar sociālajiem darbiniekiem, sociālos dienestos var tad uzstākt jau mērķa grupē esot stacionārā, kā es minēju, ka mēs sazinamies laicīgi un jau iepazīstinam iespējams ar konkrēto sociālo darbinieku, kurš viņus sagaidīs pašvaldībā un turpinās darbu. Tātad sociālo dienestu sociālajie darbinieki nepieciešamības gadījumā starpinstitucionālās tikšanās var organizēt arī pēc savas iniciatīvas, kā arī šīs tikšanās iniciatori var būt projekta sociālai darbinieki, un sociālā dienestā būtu tiešie primārie atbalsta sniedzējiem bērnam ar ģimeni atgriežoties dzīves vietā, tad viss principā tikt organizēts caur šiem sociālajiem dienestiem. Un ir svarīgi saprast, ka, ja nepilnveidojot sadarbības starp iestādēm un organizācijām vietējā pašvaldības līmenī, pastāv iespēja, ka konkrētā mērķa grupa var tik negatīvi ietekmēt, jo saņems nepietiekamu psihoemocionālu atbalstu grūtā brīdī, kāds tas viņiem ir, uzzinot tātad par diagnozēm. Es mēģināju tā ātri izskriet cauri, es ceru, ka no šī visa tāds mazs ieskats par to,
kas ir šis projekts un kā tas tiks īstenots. Jums ir, mēs ar lielāko prieku ar Leldu atbildēsim uz jūsu jautājumiem, ja tā noteikti būs. Jā, labi, paldies. Arī ministra kungs ir atpakaļ. Es, kamēr ministra kungs vēl nav pieslēdzies, es mēģināšu šo jautājumu noslēgt. Un, jā, tāds mega projekts, man liekas, dikti interesants un labs. Un uz papīra izskatās pārāk labi, lai realitātē to dzīvē ieviestu. Reizēm tā arī saka. Man ir jautājums par projektu vadītāju, par gadījumu vadītāju. Kurš šajā gadījumā ir tas gadījumu vadītājs šim pakalpojumam? Es tā nenolasīju. Sociālais darbinieks. Sociālais darbinieks Jā. Slimnīcā. Jā, tātad ārsts ir pirmais, kurš konstatē, ka bērnam ir nepieciešama iesaiste projektā, un attiecīgi ārsts, teiksim, tā sistēmā ieliek ķeksi, un pēc šī, nu, tā to varētu saukt, un pēc šīs atzīmes izveidošanas informācija par bērnu nonāk pie jau projektu komandas, kura savukārt, kā es teicu, pie koordinātora, un koordinātors nodod sociālām darbiniekam. Un sociālais darbinieks strādā ar konkrēto bērnu, ar konkrēto ģimeni, un tad jau sāk veidot rekomendācijas. Un viņš ir tas, kurš tātad jau virza visus šos procesus, gan rekomendācijai, gan nodošanai, gan sadarbībai, komunikācijas uzsākšanai ar pašvaldību, kurā bērns atradīsies, tātad sociālais darbinieks. Jā, es varbūt papildinātu, ka sociālais darbinieks piesaistītu arī visus pārējos komandas speciālistus, ja būtu nepieciešams, un viņš konsultācijas laikā izvērtēšanas sapratīs, ka piemēram tas psiholoģiskais atbalsts ir vajadzīgs vai garīgais atbalsts, tad jau viņš mūsu komandas šos speciālistus kā kapelānu psihologu piesaistīs vai, protams, šos citus speciālistus. Jā, labi, paldies tehniskajiem darbiniekiem, kas te ekrānus izvietoja drusku savādāk, vismaz man parādījās, un arī surdotu luks ir redzams, tā kā paldies par to. Jā, un tad man ir jautājums vēl viens par tiem sociālajiem dienestiem pašvaldībās. Nu, viņiem diezgan grūti iet, un sevišķi patreiz, tā kā es saprotu, ka jums tagad tas pakalpojums arī uzsāksies, un sākās ziemas periods, viņi būs noslogoti, vai esat runājuši, un tā saite ir tāda, kas tiešām varētu darboties nākotnē, vai tad tur ir kaut kādi riski vēl, par kuriem jūs nestāstat mums? Lelde var noprecizēt, cik konkrēti pašvaldības un kuras mums šobrīd ir pateikušas, ka viņas 100% ar lielāko prieku ir gatavas iesaistīties. Ir tādas, ir, protams, tādas, kuras ir mazliet skeptiskas un ir tādas, kas vēl domā. Tā kā mums ir, protams, vēl priekšā darbs, lai vienotos par sadarbību ar, mēs ceram, visām pašvaldībām. Protams, viņām ir galā arī dažādi izaicinājumi jautājums par to, vai vajadzīgais pakalpojums ir pieejams vai nav. Bet tāpēc mēs negribētu teikt, jā, tie ir riski, bet mēs tāpēc arī domājam par to, ka ja ir akurāt tā, ka nu, galīgi nav iespējas, tad tāpēc es arī minēju, ka ir iespēja, ka jaunietis vai ģimene var palikt tā slimnīcas redzes lokā. Mēs esam skatījuši iespēju par to, ka iespējams ir variants no mūsu puses organizēt arī attālināts konsultācijas, ko, piemēram, psiholoģiska atbalsta dienesta gadījumā mēs zinām, ka arī Bērnu jauniešu psihiskās veselības centra speciālisti arī šobrīd veic, piemēram, bērniem konsultācijas attālinātā formātā, tā kā mēs dzīvojam laikmetā, kurā tas ir iespējams, un tāpēc tas ir pilotprojekts, es teiktu, lai mēs darītu visu, lai pakalpojumu attīstītu, ieraudzītu caurumus sistēmā un rastu veidus, kā uzlabot pakalpojumu un spētu palīdzēt visiem bērniem. Jā, un Rīga ir tā pašvaldība, kas ir piekritusi sadarboties arī ar jums? Vai vēl... Ar Rīgu šobrīd mums vēl ir sarunas. Ok, tā kā tik vienkārši nav, un man liekas, ka arī tajās pašvaldībās jau nav tik vienkārši, jo tur jau nav to pakalpojumu, kurus jūs tā kā gribētu vai kurus vajadzētu tai ģimenei, tiem vecākiem, tiem ģimenes locekļiem nodrošināt, un tā man liekas, ka ir milzīga problēma un milzīgs risks, ka tiks izveidot kaut kas labs un rekomendācijas un viss, un tas viss, kā teikt, pēc tam kaut kur pazūd un nav tāda uzraudzība par visām šīm lietām. Tā kā, nu, ideja laba, bet vismaz es no savas puses kā redzu. Bet varbūt, ka ir vēl kādi jautājumi no padomes locekļiem lūdzu. Es varbūt varētu, es atvainojos, pirms kāds jautāt, drusku papildināt pašu uzraudzību, jo mēs kā arī...
lietas, ko arī tā Linda minēja, kad mums ir paredzēts, ka tajā brīdī, ja mēs sapratīsim, kad nav šīs pakalpojums konkrētai pašvaldībā, no savas šo speciālistu kapacitātes, cik mums ir iespējams, piemēram, psihologs, varētu būt, ka tālākās pašvaldībās nav pieejams katru dienu vai ir varbūt periodiski mēnesī reizi, tad mēs piedāvāsim savu speciālistu, vienīgi tā ir tālākā pašvaldība, tad šo pakalpojumu nodrošināt attālināti, vai skatoties, ja brauc periodiski atzīmēties pie ārsta, jo bieži vien šie pacienti, jāsaka, bērni ir kā hroniski saslimušie, jo viņiem periodiski jānāk atrādīties speciālistiem, ārstiem tādējādi, mēs arī klātienē varētu skatīties iespēju nodrošināt. Tas ir tas uzsvars uz šo individuālo skatīties, kāpēc iespējams labāk sniegt šo atbalstu gan tajā brīdī, kad mēs slimnīcā, gan kad atgriežas mājās, intensīvi sadarbojoties ar sociālo dienestu un, protams, arī vecākus iedrošināt vērsties šajā sociālajā dienestā, jo arī šī viena konsultācija pie speciālistā sociāla darbinieka pašvaldībā var sniegt mierinājumu un atbalstu, ko tālāk darīt, kā rīkoties, jo vienmēr var likties, ka tiks galā, bet nokļūstot atpakaļ, sāsinās varbūt spriedze, un pasliktinās, protams, tā vidi atkal. Jā, nu, tik viegli nav, man liekas, un protams, ka var mierinājumu gūt pie sociālajiem darbiniekiem vai arī papildus spriedzi kā tādu. Bet, jā, nu jautājumu lūdzu padomes locekļiem, man liekas, ka ļoti interesants projekts. Ja varētu, es padomes sekretariātu lūgtu tomēr kaut kādā veidā painformēt vairāk par šo projektu, pilotu projektu darbību, jo man personiski ļoti interesē, jo mūsu pārziņā tiešām arī apeironē, zina, arī citās organizācijās ir ģimenes, kurām tas atbalsts ir vajadzīgs, un tad vienkārši iztestēt un saprast, vai tiešām tas ir jēgpilni labi, un pats galvenais, man liekas, ka jautājums ir par to pilotu projekts, vai tas pakalpojums ir vienreizējs vai tiek nodrošināts ilgākā termiņā? Es nezinu, kā jūs esat plānojuši to, bet... Pakalpojums tiek nodrošināts tik ilgi, cik viņš ir nepieciešams. Viņam nav, nu, teiksim tā, ka valstī 10 obligātās, piņemsim, konsultācijas, ja tas būs smagāks gadījums, kur ir vairāks, tad šis atbalsts nepieciešams ilgstošāk, tad skaidrs, ka viņš tiks arī sniegts ilgstošāk. Būs iespējams pie kādas no smagas, nu, kas ir arī, piemēram, nu, nezinu, kāda no smagām diagnozēm, piemēram, epilepsija, kur iespējams šis atbalsts ir vajadzīgs sākotnēji, vecāki aprod ar šo domu, iemācās tik galā ar problēmām, iespējams, pēc tam ir tikai atbalsta grupas vajadzīgas, kur mammas var satikties un pārunāt kaut kādas lietas. Ja? Tas, protams, ir atkarīgs no katras konkrētās diagnozes, cik ilgi, kādā veidā, un kā jau teicu, tas ir pilota projekts, kurā laikā mēs sākam. Mēs noteikti procesu vidū visdrīzāk pēc pieredzes zinot pārskatīsim. Iespējams kaut kādus procesus, iespējams veiksim uzlabojumus. Nu, tieši tāpēc mēs te esam, lai saprastu, kā labāk palīdzēt un kā attīstīt to visu tā, lai bērni un ģimenes nepaliktu bez palīdzības. Jā, skaidrs lūdzu Zaiga Posts no Sabiedrības integrācijas fonda. Jā, paldies. Man arī šķiet ideja lieliska un es turu visus četrus īkšķus, lai tas tiešām tā arī darbotos. Tas, ko es gribēju precizēt, varbūt mazliet jau to, ko Ivers sāka teikt, es gribēju tad saprast, nu, ņemot vairāk, ka tas ir pilota projekts, noteikti viņam ir arī kaut kādas beigas. Kad ir tas beigu termiņš un vai jūs ņemat šobrīd visu mērķauditoriju, respektīvi, jebkurš bērns, kurš tagad no projekta sākuma nāk, ir šajā projektā iekšā, vai tomēr ir kaut kāda izlase, pēc kā viņu izvēlās, nu, kā to pakalpojumu nodrošina. Un otrs jautājums, vai tas attiecās arī uz Ukrainas civiliedzīvotājiem, vai arī viņi ir mērķauditorija šajā projektā? Jā, es varbūt atbildēšu, ka termiņš projektam ir līdz 2027. gada 30. jūnijam paredzēts uz 5 gadiem. Šobrīd ir neliela novirze saistībā ar rokasgrāmatas izstrādi, līdz ar to tas sākums vēl praktiski nav sācies, bet jebkurš, jāsaka, bērns, mērķa grupas šis bērns, jo mērķa grupā pakalpojumu varēs saņemt jebkurš ģimenes loceklis, kas dzīvo vienā mājsaimniecībā, bet kā pamatami jābūt šām bērnām, kurām ir vai nu smagā saslimšana, vai nu funkcionālie traucējumi, vai nu šī invaliditāte noteiktā, vai arī varbūt smagā diagnoze procesā, kad ir aizdomas par šo smago saslimšanu. Un tajā brīdī, kad Bērnu Klīniskās universitātes slimnīcas ārstniecības persona būs mums arī iekšējā sistēmā atzīmējusi vienu no šiem kritērijiem, kas atbilst programmai, tad tālāk varēs saņemt palīdzību jau individuāli
reāli runājot. Un jā, arī Ukrainas civiliedzīvotāji, kas jau ir atbilstoši Minska pret noteikumiem, var vien, jāsaka, jebkādu saņemt šo palīdzību, tā kā Latvijas iedzīvotājs varēs pretendēt uz šo palīdzību. Nav atsevišķi kaut kādu izdalījumu vai liegumu. Paldies. Jā, paldies. Nu, izaicinājums ir milzīgs, man liekas, ka nu, tiešām tur varētu būt ļoti daudz riski, lai ievies tik plaši, kā jūs domājat, tik vienam ģimenes loceklim sniegt palīdzību, atbalstu. Un nav jau noslēpums, kad arī ģimenei ir citi bērni, tad arī tie bērni cieš visvairāku, kas varbūt, ka nav redzams tādā īstermiņā, bet ilgtermiņā vismaz starptautiskie pētījumi rāda, kad šīs problēmas ir. Un tur tā iejaukšanās interventi droši vien, ka ir vajadzīgi visātrākajā veidā pieņemt situāciju, sadzīvot ar to, sekot līdzi sekmēm, piemēram, vai turpmākajām karjeras lietām. Tās rekomendācijas, kas ilgtermiņā prasās vismaz pēc tiem starptautiskajiem pētījumiem attiecībā uz šo ģimeņu veseliem bērniem un brāļiem un māsām. Un tā, man liekas, ka, ja tas arī tiek ietverts šeit iekšā, tad tas ir mega, mega. Un es nezinu, kāds finansējums labāk laikam neprasīt, bet katrā gadījumā uz 5 gadiem tas varētu būt milzīga lieta kā tāda. Jā, labi, ir vēl kādi jautājumi. Tad ja es varu tiešām sekretariāt lūgt vienkārši, lai painformē vairāk tos cilvēkus, kuriem interesē no padomas, varbūt, ka ne visiem tas interesē, ka tas process kā tāds, vai ik pa laikam tādas starp tikšanās uztaisīt, lai saprastu, kā virzās projekts pēc būtības, pēc jēgas, un vai tiešām tie mērķi saksnēt, es ļoti lūgtu, lai, ja tas būtu iespējams, tad to arī varētu pasakot līdz vienkārši. Man liekas, tas ļoti svarīga lieta, ko jūs darāt. Labi, kolēģis, lai jums labi veicās un viss. Ivar, es vēl gribēju papildināt, kad vienkārši vēl atgādināt, kad būs arī tā rokasgrāmatas rakstiskā saskaņošana, kas nozīmē, ka visiem padomas locekļiem viņi tiks izsūtīti izskatīšanai. Tā kā tas arī būs dalība procesā un tas noteikti būs, kā teikt, jūs teikt, līdzdalības tāds stāsts. Jā, nu viens ir vienkārši saņemt rokas grāmatu un ar to arī beigt, bet otrs varbūt tās, kad ar kaut kādu savu pieredzi mēs tie, kas interesējās un tie, kam liekas, ka vajadzīga lieta, tad arī varētu iesaistīties. Labi, viss, es droši vien, ka ministra kungs, es nododu tālāk sēdes vadīšanu jūsu rokās, jo visi labie jautājumi par Eiropas Savienības naudas apgūšanu ir izskatīti. Paliek jautājumi par to, kur nu, tiek samazināts kaut kas un problēmas ar ID kartēm, tad lūdzu tiekat galā un vadat tālāk. Lai jums labi reiklās un paldies visiem. Paldies, paldies Balošu kungam, jā, kurš jau otro reizi izpalīdz šādā brīdī. Man bija TV24 interviju kopā ar Auguļu kungu un Ramonu Petrāvišu kungu. Tad, trīs labklājības ministri, tāda interesanta diskusija bija. Bet jā, tad ejam tālāk ar darba kārtību un mums ir pievienojies arī sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijas pārstāvis, tad Andrejs Dombrovskis, kurš mums izstāstīs, jā, ir jauna situācija saistībā ar šo universālo pakalpojumu personām ar invaliditāti, telekomunikāciju, telefonijas pakalpojumu, ir jaunais elektronisko sakaru likums un ir mainījusies situācija, tātad ir šis universālā pakalpojuma ietvars turpmāk paredz pienākumu izvērst elektronisko sakaru tīklu vietās, kur nav piekļuvis platjostas internetam un balss sakaru pakalpojumiem, un tos nav iespējams nodrošināt parastos tirgus apstākļos. Tā kā ir jauna situācija, un tāpat laikā TET, kam ir līdz šim bijis uzticēts šis universālais pakalpojums, tad personām ar invaliditāti saglabās šīs pakalpojuma atlaides vēl līdz 23. gada aprīlim. Bet par visu sīkāk tad lūdzu Dombrovskis kungs. Jā, paldies un labdien, kolēģi. Pēc būtības tā arī ir. Ir stājies spēkā jauns elektronisko sakaru likums, kurš paredz cita starpā precizēt pienākumu apjomu, ko ir iespējams noteikt kā saistības kādam no tirgu dalībniekiem universālā pakalpojuma ietvaros. Vēsturiski universālais pakalpojums Latvijā pirmo reizi tika ieviest šķiet, ka 2000. Gada sākumā, kas paredzēja dažādu pakalpojumu klāstu, kas citreiz tieši un citreiz arī netieši ir saistīts ar elektroniskiem sakariem,
bija runa par taksofoniem, bija runa par uzziņu dienestu, bija runa par telefonu grāmatu nodrošināšanu, un bija runa arī par piekļuves nodrošināšanu, tieši gan fiksētā vietā. Gadu gaitā, balstoties uz elektronisko sakaru likumu prasībām, regulātors, kā tā organizācija, kura ar savu lēmumu nosaka pienākumu nodrošināt universālo pakalpojumu, koriģēja pieejamo pakalpojumu apjomu, pamazām izslēdzot no pakalpojuma klāsta tos pakalpojumus, kurus mēs redzējām, ka ir brīvi pieejami jau tirgu uz konkurences apstākļiem. 2018. Gadā Eiropas Savienībā stājas spēkā jaunas regulēšanas ietvers elektronisko sakaru nozarē. Latvijai attiecīgi tika doti 2 gadi sagatavoties, lai šo direktīvu transponētu nacionālajā likumdošanā. Un tas tad arī beidzot tika izdarīts šovasar. Par rezultātā esam nonākuši pie jauna elektronisko sakaru likuma. Elektronisko sakaru likums tad ir koriģējis apjomu vēlreiz, un fokus elektronisko sakaru likumā ir uz pakalpojumu nodrošināšanu geogrāfiskajās teritorijās, kur tie pakalpojumi nav pieejami normālos apstākļos. Papildus likumdevējs lēma arī, ka pārejas noteikumos ir noteikts pienākums regulātoram pārskatīt lēmumu saistībā ar spēkā esošajām universālā elektronisko sakaru pakalpojumu apjomā ietilpstošajiem pienākumiem, un uz likuma spēkā stāšanos brīdi faktiski tāds bija palicis tikai viens. Kā ministra kungs jau minēja, tas bija atlaižu piemērošana noteiktām lietotāju grupām, tas ir personām ar invaliditāti. Likumdevējs arī paredzēja, ka regulātoram ir ar savu lēmumu jāatceļ šo saistību spēkā esamība līdz 2023. Gada 31. Oktobrim, paredzot, protams, ka jautājums varētu būt pietiekami jūtīgs. Mēs jau saulaicīgi publicējām paziņojumu par to, sagatavojām arī tiesību aktu projektu. Esam konsultējušies ar dažādām gan valsts pārvaldes, gan nevalstiskajām organizācijām. Un mēs zinām arī, ka Labklājības ministrija ir publicējusi paziņojumu savā mājaslapā par to, kāda ir iespējama pakalpojumu lietotājiem nākamie soļi, ko varētu spērt. Un papildus mūsu rīcībā arī ir informācija, ka komersants, kurš šo pakalpojumu nodrošināja arī līdz šim, būtu gatavs arī pakalpojumu turpināt uz brīvprātības nosacījumiem, bet tas, protams, ka ir ārpus mūsu kompetences un ārpus arī paša regulēšanas ietvera, kas tas pašlaik ir spēkā elektronisko sakaru nozare. Paldies! Paldies Dombrovskis kungam, un es saprotu, šajā jautājumā šis vairāk bija informatīva rakstura un nav paredzēts lēmumu projekts, tā var teikt. Bet ja ir gadījumā kādi jautājumi, komentāri precizējoši, tad lūdzu. Ja nav, tad paldies Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijai un iesim tālāk, vai arī nē, Balošu kungam lūdzu, jā. Jā, man tomēr ir, nu, varbūt ne jautājums, bet katrā gadījumā man liekas, ka tas ir tā diezgan būtiska lieta. Es vienkāršiem vārdiem runājot, Dombrovska kungs, jūs teicāt to, ka kādreiz TEC nodrošināja atlaides internetam un telefoniem, un patreiz viņas vairāk nebūs no nākošā gada aprīļa. Un patiesību sakot, nu jā, tas, ka ir paziņojumi izlikt un mājas lapā, droši vien, ka tas nav pieteikoši, jo cilvēki nezin par šo lietu, un daudz vienkārši ir šokā, jo patiesību sakot, mums atkal ir vairākas valstīs stratēģijas, piemēram, digitālā stratēģija, kas nosaka to, ka cilvēkiem invaliditāte ir zemas digitālās prasmes un iemaņas, un ka tas traucē gan līdzlībai, gan aktivitātēm, gan darbam, gan vēl kaut kam. Un ja šī noiet nost, un tad tev tās iespējas, kuras tev var izmantot, vai nu griezties un lūgt kādu atlaidi pie pakalpojumu nodrošinātāju, vai nu griezties pie sociālā darbinieku, sociālā dienestu, nu laikam īsti neatbilst tās darbības ar tām stratēģijām. Tas, man liekas, ka nav īsti pareizi. Jo ja mēs valstī kaut ko atbalstam un kaut ko virzam, un tad regulators kaut ko noņem nost, un valsts neko nedod pretī, un patiesību sakot, mēs to situāciju cilvēkiem pasliktam. Man tā liekas. Un nu, es nezinu, ka mēs varam pieņemt zināšanai šo situāciju kā tādu, bet es pieļauju, ka ļoti daudz cilvēku būs neapmierināti, un ne visiem cilvēkiem, protams, ka ir jāgriežās sociālā dienestā, varbūt tās, ka viņš neatbilst tam sociālā dienesta klienta profilam, bet ja tev kā te citu variantu nav, un ja tev pasliktina situācija, tad tev izvēle vispār neiet tajā digitālajā jomā,
vai nu kļūt atkal par lūdzēju un prasītāju, kas atkal nav baigi labi. Ņemot vērā vēl to situāciju ar ziemu tuvojošos, ar izmaksām, papildus elektrībai, apkurai un vēl kaut kam, šī ir ļoti slikta ziņa katrā gadījumā. Es domāju, ka būs cilvēka reakcija diezgan nopietna. Paldies. Jā, es jau redzu tā, tad lūdzu arī Santa Survilē, jā. Jā, paldies, labdien, visi klātesošie. Es arī pievienojos Ivara Baloža teiktajam un vēlos uzsvērt to, ka ir cilvēki ar invaliditāti, kuriem iespējams šī invaliditātes pensija kaut nedaudz pārsniedz šo te noteikto, valstī noteikto maznodrošinātās vai trūcīgās personas statusa, noteikto ienākumu slieksni. Ja tas nebūtu nenozīmē, ka šie cilvēki ir bagāti un domāju, ka daudzi, protams, ir izvēlējušies, piemēram, teiksim, tieši TET pakalpojums, tāpēc, ka viņi ir kvalitatīvi un viņi ir ļoti dārgi, bet nu, ņemot vērā šo te atlaidi, viņi varēja viņus izmantot. Es arī lasīju šo te informatīvo ziņojumu par to, ka atlaides tiks noņemtas un tur bija teikts, ka cilvēki ir ļoti laipni aicināti izvēlēties citus pakalpojumus, jo tādu tirgu esot daudz, bet nu, tomēr man arī liekas, ka ļoti svarīgi ir ņemt vērā tieši šo te cilvēku situāciju, jo arī tuvojošās apkuras cenas un tam līdzīgi, protams, vēl vairāk pasliktina situāciju, bet nu arī nākamgad aprīlī, es domāju, nekas nebūs tik ļoti mainījies, lai cilvēks vienkārši tādā veidā turpinātu saņemt atlaides no sociālā dienesta, kas arī ir mūžīgā šīs te papīra darīšanas un diezgan liela, tomēr birokrātiskā sistēma ir caur šo, un noteikti, ka daudz arī nevērsīsies un rezultātā cilvēki būs cietē, jo ne katram ir tā iespēja būt tik uzņēmīgam un iet un tikai iet un visu kaut ko visu laiku prasīt un diemžēl tā ir, kaut gan cilvēki, protams, katra rūpa ir tā kā iestāties par sevi, bet cilvēki ar invaliditāti, viņi bieži nav tik uzņēmīgi, tā kā tas to kopumā pasliktinās situāciju un man vēl jautājums, kā teikt, no juridiskās puses, jūs visu laiku pieminat, ka likums tika tāds pieņemts un izmaiņas tika tādas izsludināts, un es gribētu jautāt tieši, kurš ierosināja šādu likumu izveidi, un es saprotu, ka tomēr visi vairs nesaņems atlaides uzņēmumam, tas ir iegūms, bet tomēr uzskatu, ka jāskatās ir tomēr tādā valstiskā un tādā tiešā plašākā nozīmē. Jā, paldies! Tā, laikam, tas bija Dombrovskungam jautājums. Jā, man šķiet, ka vairāk jautājumu, un varbūt paprovēsim salikt tādā sistēmiskā kopbildē par to, kā universālais pakalpojums līdz šim ir funkcionējis. No uzņēmuma puses jāsaka, ka, un te abstrahējoties no konkrētā pakalpojuma sniedzēja, bet no jebkura uzņēmuma, kurām varētu tikt vai netikt piemērots universālā pakalpojuma saistības, ir skaidrs, ka tas pat zināmā mērā ir izdevīgi nodrošināt universālo pakalpojumu. Universālais pakalpojums nozīmē to, ka tam ir jau pirms pakalpojuma nodrošināšanas iemērķēts finansējuma apjoms. Tātad tas process ir tāds, ka pakalpojums sniedzējs vai caur atvērtu konkursu, mēs esam sludinājuši atvērtu konkursu, bet konkursu, diemžēl, uz pakalpojumu nodrošināšanu tā īsti nenotiek, ierobežot tā dalībnieku apjomu dēļ, kā arī dažādu pakalpojumu sniegšanas īpatnību dēļ. Bet pēc tam, ka pakalpojums tiek nodrošināts, ir zināms atskaits periods un universālā pakalpojuma sniedzējam ir pienākums sniegt regulātoram informāciju par nodrošinātā pakalpojuma faktiskajām izmaksām. Izmaksas tad tiek attiecīgi verificētas un ar neatkarīgu auditoru palīdzību, bet beigās apstiprinās no regulātora puses. Un pēc tam, kad tas ir noticis, tad komersants var vērsties pie finansēšanas mehānismu, kurš ir Satiksmes ministrijas pārvaldē, lai saņemtu kompensāciju par pakalpojumu nodrošinātajiem zaudējumiem. Tagad no tā nodrošināšanas puses līdz šim, cik pakalpojumu sniegšana ir nodrošinājusi zaudējus, tie ir bijuši kompensēti. Un tur varbūt var vēl diezgan gāri runāt par to, kādi ir iespējami tie finansēšanas mehānismi, bet nu, Latvijas Republikas izšķiršanās bija, ka tās finansēšanas mehānismas ir no valsts budžeta. Tur bija vēl pirmais jautājums par digitālajām prasmēm un pratību. Es īsti nevarēšu līdz galam atbildēt uz šo jautājumu, jo Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija strādā ar infrastruktūru. Mēs strādājam ar to pakalpojumu nodrošināšanas daļu, kas ir tīkli, dažāda tehnika, ierīces, lai lietotāji būtu iespēja saņemt elektronisko sakaru pakalpojumus. Protams, es nenoliedzam, infrastruktūra ir digitālās vides sastāvdaļa. Un
noteikti, ka ir vieta diskusijai par to, cik tālu kāds vai kāda tiek vai netiek iekļauta digitālajā vidē. Runājot no infrastruktūras nodrošināšanas viedokļa, runājot par to, tik tālu, cik mēs varam vai nevaram izpildīt elektronisko sakaru likuma prasības. Mūsu gadījumā šeit ir pilnīgi skaidrs, ka likumdevējs ir lēmis, ka tā saistībām, un es nedaudz precizēšu, faktiski likumdevējs ir lēmis, ka saistībām ir jābūt atceltām ar 31. oktobri, un cik es saprotu, tā ir brīva komersa, konkrētā komersanta griba, ka pakalpojums vēl tiks nodrošināts ar atlaidēm vēl kādu periodu, un šajā gadījumā nav īsta opcija, un mēs nevarētu lemt arī nekādu citādā. Es atbildēju uz jautājumu. Es vēlreiz noaktualizēšu to jautājumu, jo patiesību sakot, mēs atkal redzam, pirmajos jautājumos mēs ministra kungs runājam par caurvīju krustinisko sadarbību, kurai jābūt, lai palīdzētu cilvēkam nodrošināt to sociālo funkcionēšanu un dzīvošanu sabiedrībā. Šeit caurvīju krustiniskā sadarbības nav nekādas, jo patiesību sakot, internets un šie digitālie pakalpojumi tā nav ekskluzivitāte, tā ir ikdienas nepieciešamība, jo asistenta pakalpojumu atskaits tev ir jāiesniedz internetā. Mēs spiežam uz to, ka Latvija var jāizmanto e-adreses un katram jābūt savam kaut kādam vēl kaut kam. Un ar otru roku mēs noņemam to, kas cilvēkiem jau gadu gadiem ir bijis kā atbalsta mehānismus, lai viņš tajā digitālajā vidē varētu iekļauties. Es saprotu, ka jums ir sava mazā kastīte, kurā jūs skatāties, un viss ir pareizi. Un visiem ir viss pareizi. Tikai tam cilvēkam atkal ir papildus izdevumi, kurus viņš nav rēķinājis, un iespējams, kādā mājā vairāk nevarēs ierīkot internetu, jo tur nevar ierīkot internetu, neviens izņemot to universālā pakalpojuma līdzšinējo sniedzēju tetu vai vēl kaut kas, un kā rezultātā tas, nu, tā ir ļoti slikta, ļoti slikta ziņa katrā gadījumā. Es varbūt papildināšu un varbūt izskaidrošu to situāciju, kā no mūsu, no Labklājības ministrijas puses, tātad, nu, mēs esam veikuši pārunas ar TET, un viņi, kā jūs minējuši ar prezentāti, arī ievad vārtos līdz aprīlīm veiks, teiksim, šo funkciju, bet pēc tam TET ir ieinteresēts saglabāt šos klientus, un viņi būs individuāls sarunas ar šiem klientiem, un tiks piedāvāti individuāli tarifi, kas būs zemāki kā standarta tarifi. Es jums precīzi tagad nenosaukšu tos, bet tētam viņam ir interesi tiešām, nu, mums jau tā Latvijā tie klienti ir, tiksim, tā ir liela vērtība, ja, un viņi šos klientus ir ieguvuši savu šo universālo pakalpojumu, viņi negrib tos, nu, tiksim, tā atlaist tagad brīvajā tirgu. Tā kā es domāju, ka mēs, protams, no mūsu puses arī sakosim līdz, lai šīs sarunas tiešām ir produktīvas, un lai šie samazinātie tarifi tiešām realitātē tādi arī būtu. Jā, paldies, ministra kungs, jo tas atkal tajās visās tajās vadlīnijās vai tajās tajos uzsaukumos un visās pārējās lietās neparādās. Nu, kā rezultātā vienkārši cilvēki ir, nu, diezgan sašatuši, izmisuši, un, nu, vajag tikai dzirksteli, lai liesmu šautos augšā, un pie visas tās dārdzības un visām pārējām lietām, nu, tas ir tiešām, nu, slikta lieta. Tā kā, nu, ja tas būtu valsts atbalsts, tas būtu daudz labāks, neapšaubām, nekā individuāls sarunas ar komerc pakalpojumu sniedzēju, un kur tu nezini nekad, kādā veidā tā visa lieta aizvirzīsies. Tā kā, nu, paldies ministrijai par to, ka iestājieties, bet, nu, kaut kā liekas, ka... Jā, paldies, es tiešām saprotu arī jūsu pozīciju, bet Elīna noteikti papildinās vēl. Jā, es gribēju mēģināt palīdzēt paskaidrot tos apsvērumus, kādēļ šāda situācija un grozījumi ir veidoti. Tā jau nav tikai Latvijas valsts izvēle, kāpēc mēs šādā veidā šo maksas atlaidi bijām ieviesuši, un šobrīd viņi vairs nepastāvēs. Tas ir saistīts ar Latvijas kā Eiropas Savienības dalību valsts saistībām, un tam pamatā ir arī Eiropas Savienības direktīva, kas attiecas uz principiem, pēc kādiem šāds universālais pakalpojums ir jānodrošina. Un maksas atlaide nekādā veidā nav saistīta ar interneta pārklājumu vai telefonijas pakalpojumu pieejamību geogrāfiskā mērogā. Un, ja skatījās arī šos te tarifu apmērus un cilvēku un maisaimniecību izdevumus,
cik lieto par telefonijas pakalpojumu, tad bija redzams, ka no universālā pakalpojuma definīcijas viedokļa šāda pakalpojuma eksistencei vairs nav pamata. Līdz ar to SPR pakalpojuma regulātors jau nepieņem to lēmumu tādu savas iegribas dēļ, bet arī, lai izpildītu direktīvā noteiktās prasības, kādā veidā šāds pakalpojums var vai nevar eksistēt. Un attiecībā uz to, protams, viņš ir nācis šobrīd var būt ļoti neērtā laikā, ņemot vērā rudens sezonas sākumu, bet viņš nav noticis tomēr tādā pavisam tukšā vietā, kur nekas netiek likts pretī. Ir no 1. jūlija mainījās arī IN neapliekamā minimuma apmērs, ir notikusi pensiju indeksācija un vēl arī labklājības ministrija ir sagatavojusi priekšlikumus par minimālo ienākumu sliekšņu izmaiņām no nākamā gada 1. Janvāra un apkursu sezonas izdevuma kompensācija ir jau savi atbalsta pasākumi, kā arī mājokļu pabalstā, kas ir vēl viens elements bez ekonomikas ministrijas energo atbalsta pasākumiem. Šajā mājokļu pabalstā, ko administrē sociālie dienas, un kas tiešām ir šīta mērķētā palīdzība, var tikt ietverti arī telefonijai nepieciešamie izdevumi mājokļu pabalsta aprēķinā, un tā formula ir mainīta pagājušajā gadā. Nav tā, ka viņi tur nav un nebūs. Viņi tur ir salīdzinoši nesen. Līdz ar to, Nu, valsts pienākums ir tomēr arī veidot mērķētu atbalstu atbilstošu likumdošanas normām un arī ES saistībām. Lai arī man ir jāpiekrīt, ka no tāda individuāla cilvēka perspektīvas raugoties, viņam vienā mēnesī atlaide bija, nākamajā mēnesī atlaide nav un viņu daudz neinteresē, kādas direktīvas tam visam ir pamatā un kas tur tas cits par atbalstu. Bet mēs redzam, ka ir pretī arī cita veida atbalsts un mēs varam teikt, ka tomēr zināmā mērā šīs te maksas atlaides likvidēšana tiek arī kompensēta caur citiem pasākumiem. Ja tas dod mazliet apsvērumu skaidrojumu, kāpēc tas tā notiek. Jā, no valsts viedokļa viss jau ir kārtībā, bet tā individuālā un otra lieta, kas man liekas, ka ir svarīgi vienkārši par to paziņot kaut kādā veidā, ne tikai caur preses relīzēm, tas Andrej kungs jums vairāk, lai droši vien, vai es nezinu, uz ko patiesību sakot, bet vienkārši tad paziņot to, ka tas tā ir un tas, ko tu, Elīna, saka, ir tie atbalsta mehānismi, kurus var arī citus izmantot, ne tikai griezties sociālajā dienestā, nu tad vienkārši ir jāizskaidro tās lietas, jo cilvēki nezina, nesaprot, un viņiem ir noņemts kaut kas, un valdība ir slikta, un tā tas sociālais īgnums un sociālā neapmierinātība jau tikai aug. Mums jau to nevajag, un bieži vien tas ir saistīts tikai tādu informācijas pareizu saulēcīgu sniegšanu kaut kur, un tam ir baigi daudz laika vienkārši, vajag saprot, un laika nav, un cilvēku resursi ierobežoti, bet tas jāstāst cilvēkiem, un jāparādīja tās visas, kā teikt, lietas. Paldies. Paldies, jā. Nu, kritika pieņemt arī daļai, jā. Tad varbūt virzamies jau uz noslēdošo darba kārtības jautājumu, un tad mums ir ciemos, ja tā var teikt, autotransporta direkcijas valdes priekšsēdētājs Kristiāns Godiņš, kurš izstāstīs par plānotajām izmaiņām, tad braukšanas maksas atvieglojumu saņemšanai sabiedriskajā transportā nākamgad, un ir paredzēta jauna kārtība, tātad kā pasažieru grupas, kas var saņemt atvieglojumus, kurās ir arī personas ar pirmo un otro invaliditātes grupu, tātad kā varēs saņemt šo valsts atbalstu braukšanas maksas atlaides formā. Lūdzu. Labdien, labdien ministrs kungs, labdien Balošs kungs un visi klātesošie. Man patika, kā Īvars iesāka attiecībā uz šo komunikāciju un informācijas izplatīšanu, un arī pēdējā jautājuma gadījumā tas aspekts tiks kārts, un es arī centīšos pieskarties arī prezentācijā ar šim aspektam. Attiecībā uz braukšanas maksas atvieglojumu saņēmējiem, tas ir plašāk, tā nav tikai pirmās, otrās grupas, invaliditātes grupas, tās ir represētās personas, bērni, vāriņi, tās ir tie bērni ar invaliditāti, tai skaitā arī daudz bērnu ģimenes locekļi un iesaistītās puses ir salīdzinoši plašas. Es uzlikšu prezentāciju, es centīšos ļoti operatīvi
nepaņemot daudz jūsu laika, bet tādām būtiskākām lietām pieskaroties. Tūlīt uzliksim tā, lai var redzēt vairāk vai mazāk pa visu ekrānu. Tā. Tā, vai ir redzams? Jā, tikai... Jā, vajadzētu... Tā, šādi būs labāk, ja? Ejam uz priekšu, būtībā tas lēmums tika pieņemts attiecīgi jau 20. Gada nogalē, ka braukšanas maksas atvieglojums saņēmēju brauc sabiedriskā transportā saņemot atlaidi, bet uzskaita notiek jau personalizēta, validējoties sabiedriskā transportā. Un kā validācijas rīku, ja tas rīks, ar ko šī persona identificē sevi un attiecīgi saņem atvieglojumu vai 100% apmērā vai mazākā apmērā atkarībā no mērķa grupas, ir persona apliecinošais dokuments, jeb EID karta. Tas bija tāds salīdzinoši ilgs un smags ceļš, jo tur bija dažādi lobijumi un piedāvājumi tam risinājumam, kāds varētu būt. Mēs gājām uz to, ka tas ir valsts dokuments ir salīdzinoši lielu arī augstu līmeņu aizsardzību, un šis dokuments būtu tā kā izmantojums funkcionāli plašāk. Līdz ar to tā vienošanās bija, kad EID karta kļūs par šo validācijas rīku, un arī pirms tam mums ir bijuši salīdzinoši daudz diskusijas un sarunas gan ar Apeironu, gan Sustento, gan neredzīgo biedrību, gan citām institūcijām, un šī vienošanās tāda bija. Tas, kas tālāk paredzēja sistēmu, paredzēja, ka braukšanas maksas atvieglojuma sistēmas ietvaros tiek izveidot datubāzi, kas ir izveidota un realizēta. Tur es gribu pateikt paldies arī mūsu sadarbības partneriem, gan SIFam, gan VDAkam, gan pārējiem. Un mums ir šobrīd regulāra informācija, kas tiek atjaunot un precizēt arī attiecībā uz visiem valsts atvieglojuma saņēmiem vienkopas atrodam datubāzi. Tas, kas ir nākamais solis, lai šo sistēmu varētu palaist un iedarbināt, bija pašas fiziski EID kartes ar attiecīgu aplikāciju, lai cilvēki, kāpjot sabiedriskā transportā, būtībā veicot vienkāršu darbību, sistēmu viņus atpazīst un attiecīgi piemēro viņiem atlaidi. Un tā sākotnēji tā doma bija, ka šī sistēma sāk strādāt ar šogadu, ar janvāri, bet realitāte tāda, kad PLMP, mēs visi esam dzirdējuši par EID karšu izsniegšanas situāciju, tas temps, kā tas tika izsniegts, mums neapšaubām radīja lielas bažas par to, ka ja mēs šo prasību saglabāsim kā obligātu, tad brīdī vienkārši cilvēki nesaņems pakalpojumu, jo EID karšu izsniegšana būtībā tikai sākās pagājušā gada nogalē un tagad pakāpeniski tiek turpināti, ja, bet joprojām atpaliekam no grafika. Un es iedošu to informāciju te vizuāli, kā tas izskatītos, cilvēks ir iegūvis EID karti, attiecīgi piegādājis biļeti neatkarīgi no tā vai autobusā vai autostā vai šobrīd arī vairākos reisos ir iespējams iegādāties ar internetā, viņš attiecīgi iekāpjot sabiedriskā transportā validējis. Interneta iegāde šobrīd ir pilnajām biļetēm, līdz ar to valsts atvieglojums saņēmē iegādājis pie autobusu vadītāju. Bet, lai to izdarītu, attiecīgi ir jābūt EID kartei, un tas, kas tika arī konstatēts, ka tas grafiks, kā izsniedz EID kartes, ir tāds, ka arī ar nākamā gada 1. Janvāri nebūtu pareizi šo sistēmu palaist kā obligātu, jo vienkārši nebūs cilvēkiem tik daudz cilvēkiem izsniegt EID kartes. Un man bija saruna arī ar iekšlietu ministru un šodien arī saruna ar PLMP vadītāju, ka vienojāmies, ka iekšlietu ministrija nāk ar ierosinājumu attiecīgi šo termiņu pabīdīt par pusgadu, kas nozīmē, ka mēs strādājam kopīgi, lai cilvēki saņemtu šo informāciju, lai cilvēki tiktu veicināti cilvēku dokumentu sakārtošana un kārtošana attiecībā uz EID kartēm un arī PLMP ir gatavi attiecībā uz personām ar kustību traucējumiem, meklēt risinājumus attiecīgi arī klātienē,
un tādā veidā nodrošinot pakāpenisku ar daudz plašāku sabiedrības informēšanu, procesa vadību, lai ar nākamā gada, piemēram, 1. jūlijas minu šobrīd, jo pagaidām priekšlikums no iekšlietu ministrijas nav saņemts un grozījumi nav likumā vēl stājuši, veidoti un stājušies spēkā, bet es ļoti ceru, ka mēs pie tā nonāksim, tas būtu samērīgi un saprātīgi. Bet kādi būtu tad iegūmi attiecībā uz EID kartu? Tas tā galvenais, viens no galvenajiem ieguvumiem tas, ka tas ir viens dokuments, cilvēkam tajā brīdī nevajag līdzi citus status apliecinošus dokumentus, būtībā viņš ar EID karti spēja aizstāt citus dokumentus, un otrs ir publiski netiek demonstrēts personas status. Tas, ko reizēm cilvēki arī norādīja, kad šoferis paņem rokās, skatās, mēģina salasīt, reizēm ir grūtības salasīt, ir izbalējuši burti, ir izbalējuši cipari, kaut ko atpazīti grūtāk, līdz ar to tur arī šeit bija kaut kā, ik pa laikam kaut kādas domstarpības, ja? Bet status netiek demonstrēts, sistēma pati attiecīgi atpazīst šo personu un attiecīgi arī piemēro vai nu 100% atlaidu, vai, piemēram, daudzmaiņu ģimeņu gadījumā tie var būt 80% bērniem, piemēram, 50% atlaid vecākiem un tam līdzīgi. Personai paredzētos atvieglojums nevarēs izmantot citi tādā ziņā, ka negodprātīgi personu dokumentu, kas apliecina tieši viņa piederību un viņa statusu, nevar izmantot cits. Un personu savu braucienu informāciju, ja būs tāda interese. Nu, es domāju, ka tā interese varētu būt nelielai daļai, bet ja būs tāda interese, var arī apskatīt savus braucienus un pārvaldīt šo informāciju arī portālā latvija.lv. Tas, kas mums būtu svarīgi šobrīd arī uzsvērt, un tas, ko mēs esam vairāk kā gadu uz otru aicinājuši gan satiks ministriju, gan iekšlietu ministri veido kopīgu sarunu un stimulēt PLP darba kapacitāti attiecībā uz EID karšu izsniegšanu. Šobrīd tas situācija ir tāda, ka uz šī gada augustu nav izsniegtas EID kartas, jaunas EID kartas, gandrīz 70% cilvēku. Ja mēs paskatāmies, ka mūsu auditorija, kas saņem atvieglojumu sabiedriskā transportā, ir gandrīz uz šobrīd gandrīz 250 tūkstoši, tad saņem to EID karšu, kas būtu derīgas, jeb otrās paudzes kartas, kuras var izmantot sabiedriskā transportā, ir salīdzinoši maz. Jo ar 30% pārklājumu, attiecīgi ir, protams, nepietiekami, lai mēs varētu pateikt, ka šis ir vienīgais rīks, kā var validēties sabiedriskā transportā un saņemt atvieglojumu. Bet mēs redzam, ka ir progress un pakāpeniski šī EID karšu izsniegšana notiek, bet te ir vēl viena lieta, pirmās paudzes kartas, kas tika izsniegts, viņas būtībā ir atbilstošas un derīgas, bet ir jāaktivizē attiecīgi lietotne, un to noteikti esat dzirdējuši un redzējuši. Šobrīd CSDD savos klientu apkalpošanas centros sniedz atbalstu un palīdzību to izdarīt, un ar attiecīgi arī ar Varam esam vienojušies sākot no septembra, ka ar Varams klientu apkalpošanas centros kacos pašvaldībās šāda veida atbalstu gatavi nodrošināt. Tā ir papildus nērtība cilvēkam, kuram tā EID karta jau uz rokas ir, kas ir saņemta no 19. Gada septembra līdz 21. Gada beigām, bet šī gadījumā cilvēkam nav obligāti jāmaina šī EID karta, bet attiecīgi jāaktivizē šī lietotne. Mūsu prognoze, kādā veidā šī EID karšu izsniegšana varētu notikt, pastiprinot arī informēšanu skaidrošanu, varētu būt tāda, ka līdz ar nākamā gada otro pusgadu lielākajai daļai, kas arī izmanto sabiedrisko transportu, būtu iespēja šīs EID kartas arī saņemt vai arī aktivizēt attiecīgu lietotni tām kartēm, kurām ir šis bijis tas periods, kad ir jāveic šī darbība. Un
mēs tas, kādi mūsu secinājumi arī, ko mēs gribētu arī uzsvērt, attiecīgi runājot arī ar personu pārstāvošām organizācijām, tiek norādīts, ka vajadzētu panākt, ka vismaz 75% no mērķa personām ir saņēmuši ID kartes. Šobrīd līdz tam mums ir vēl pietiekami tāls ceļš ejams. Un attiecīgi mūsu redzējumā, kad no 19. gada septembra arī izsniegtās EID kartas, kurām būtu tā aktualizācija vajadzīga, tas arī paņems kaut kādu zināmu laiku. Tā kā es ļoti ceru, ka mums visām pusēm vienoties arī resoriem, arī ministrijām, mums izdotos vienoties par grozījumiem, kabinetu noteikumiem, attiecībā nemainot nekādu būtību, nemainot nekādus principus, bet vienoties par termiņiem. Un vienoties par termiņiem, dodot šo nākamā gada pirmo pusgadu, cilvēkiem iegūt šīs ID kartes vai veikt nepieciešamās darbības. Mēs no savas puses plānojam un tuvākajā laikā uzsāksim plašāku arī sabiedrības informēšanu. Mēs negribējām to darīt ātrāk, kamēr nav skaidrības par datumu, no kura brīža, jo sanāk savā ziņā muļķīgi. Mēs sakam cilvēkiem, ņemam, formējam ID kartas vai attiecīgi tās, kas tika izsniegtas, veicam darbības, lai šīs kartas ir izmantojamas sabiedriskā transportā, bet mēs īsti nevaram pateikt, vai tas ir no janvāra, kā it kā likums paredzētu, lai gan mēs apzināmies, ka to nevar paspēt. Vai kāds cits datums. Līdz ar to tā informēšana visticamāk varētu plašāk sākties arī oktobrs, novembrs un nākamajos mēnešos ar sadarbību arī ar gan pašvaldībām, pašvaldības sociālajiem dienestiem, gan šo mēķu grupu pārstāvošām organizācijām, gan Sabiedrības integrācijas fonds, Apeiron, Sustento, citiem un veidot šo informāciju, novadīt šo informāciju pēc iespējas tuvāk gala saņēmumu. Tā kā, ja visas puses ir gatavas vienoties par šī termiņu pārbīdi, tas, man liekas, būtu tāds variants, kas drusku noņemtu spriedzi cilvēkiem, neradīt to risku, kad janvārs tūlī būs, bet man joprojām EID karte nav, bet neatlikt arī to termiņu, neatlikt arī to tās darbības un tās darbības veikt, jo skaidrs, ka šī personalizētā uzskaita un validācija ir nepieciešama gan no tāda viedokļa, ka mēs iegūstam pilnīgāku ainu un bildi par to, kā tas sabiedriskais transports tiek izmantots, gan arī savā ziņā kaut kādas manipulācijas ar datiem mēs varam tajā brīdī arī izslēgt un novērst. Tā kā šāds šobrīd tas piedāvājums no mūsu puses, mēs turpinam sarunas gan ar iekšlietu ministriju, gan ar PLMP. Satiksmes ministrija ļoti labi lietas kursā pa visu šo situāciju un mēs esam vairāk kārtīgi šo jautājumu cēluši un aktualizējuši, tā kā esam gatavi no savas puses sniegt visu nepieciešamo atbalstu, lai normatīvos aktos piedāvātu grozījumus, tā kā galvenais šobrīd vienoties par datumu un termiņu. Tā kā tas īsumā no manas puses viss. Paldies! Jā, paldies! Nu, samēr apjomīgas izmaiņas. Tātad, un es paredzu, ka varētu būt arī kāds jautājums, varbūt vai komentārs. Jā, lūdzu. Tad es tad sākšu. Jā, Balošs kungs, tad Pūces kundze un tad Biezāk kungs. Nu jā, viens smagāks jautājums par otru neapšābām. Jā, mēs esam par ID kartēm, kurām ir jābūt, kā teikt, vienam tādam dokumentam, un mēs savā laikā runājām par to, ka ministrijā bija invaliditātes apliecību mega projekts, kur tika iegādātas iekārtas un vēl kaut kas, un beigās tāds plastmasas gabaliņš ielaminēts. Un teicām jau toreiz, ka ID kartes tas ir tas, kas ir nākotne, kurā vajadzētu būt, un droši vien tam pielietojumam pēc būtības
vajadzētu būt plašākam. Es, Kristijan, saprotu, ka tavā gadījumā droši vien mēs runājam tikai par atlaidēm, bet piemēram arī ar EID kārti un to pielikumu iespējams, ka varētu arī muzejos nodrošināt kādas atlaides vai baseinos, kur jau tas paredzēts ir. Vai tas viss šajā procesā ir un vai nav? Tas, man liekas, ka ir svarīga lieta, uz ko autotransporta direkcija atbildēt nevar, bet droši vien tad ir tas tāds plašāks jautājums, kur atkal tai krustiniskajai resoru mīdarbībai vajadzētu būt, lai nu, saiet kopā un ar vienu labu darbu mēs padara atrisinam vairākas lietas kā tādas. Otra lieta, kas man liekas, ka ļoti svarīga ir tā, ka nu ne visiem cilvēkiem ir baigā iespēja aiziet ne uz šo PMLP, ne uz CSDD, ne arī vēl uz kādu kacu, un mēs arī pagājuši vakar mēs diskusijā sapratām, ka ne visi klienti, kats ir klienta apkalpošanas centrs, un ne visi klienta apkalpošanas centri arī fiziski pieejami ir, un principā ir guloši cilvēki, kuriem arī nu, ik pa laikam šī braukšanas lieta ir svarīga kaut kādā veidā, bet tad kā viņš var ja, dabūt to aplikāciju, un kādā veidā viņš vispār EID karti var dabūt, jo tur atkal vajag no fotosalona kaut kādu atsevišķu fotogrāfiju ar zīmogu. Atceraties, zīmogi arī tādi kādreiz bija. Tādi joprojām ir vajadzīgi, vismaz PMLP uzskatā. Un patiesību sakot, ļoti sarežģīts process. Protams, ka jautājums atkal ir arī par to, kas notiek ar bērnu ar invaliditāti vecākiem, kā tos termiņus skatās, neskatās viņam uz vienu mēnesi, vajag šā invaliditāte viņam ir uz mēnesi, varbūt tās, kā pēc tam tas viss tiek atjaunināts un kā pavadonis var izmantot šīs lietas kā tādas. Nu, tie jautājumi, kur droši vien, ka skaidrojumi ir vajadzīgi ne tikai ar to, ka tev ir vajadzīgas jaunās un vecās kartas, bet tādu gadījumu iztirzāšanu par to, kā tas pakalpojums tiek nu, nodrošināts un kam tad īsti vajag un atbildēt saviem biežāk uzdotajiem jautājumiem droši vien. Un šos jautājumus mēs arī varētu palīdzēt sagatavot un tā, bet nu, tas primārais ir par to, ka nu, tam sistēmai vajadzētu būt plašākai, ne tikai uz autotransporta direkciju. Paldies! Es mēģināšu īsumā atbildēt Ivaram liels paldies un neapšaubām zinot to, cik daudz Ivars to procesu arī zina un mēs esam par šo jautājumu runājuši. Par statusu atjaunošanu šī gadījumā fiziski tanī brīdī, ja EID karta ir izsniegta un status, piemēram, mainās vai nu mainās grupa, un tanī brīdī fiziski nekas ar kārti nav jādara, jo tie datu apriti notiek caur datu bāzēm integrējoties. Un tanī gadījumā pat pašu dokumentu nē, bet attiecībā uz dokumentu ieguvi, neidē, kā šī ieguvi. Mums būs noteikti saruna detalizēta arī ar PMP par to, ko viņi var nodrošināt un kā nodrošināt, jo jāsaka tā, ka nu, mūsdienās situācija mainās un es negribētu kritizēt, tas nebūtu pareizi citu institūciju darbu vai to pieeju, bet man liekas arī to dokumentu izsniegšanā, pieteikšanā, saņemšanā būtu jākļūst nu, fleksiblākiem un savādākiem. Mums tomēr ir pietiekami daudz arī to pašu valsts un pašvaldību institūciju, kur var nodrošināt iespējams arī to dokumentu nogādāšanu, ir arī risinājumi par pastūmu un tā tālāk, bet neminēšu, negribētu tagad jaukties viņu darba organizācijā, bet noteikti izrunāsim arī viņiem, kā palīdzēt cilvēkiem, kuriem fiziski nav iespējams nokļūt fiziskā pakalpojuma saņemšanas vai pieteikšanas vietā, kā nodrošināt šādiem cilvēkiem pakalpojuma saņemšanu, neapšaubām, ka pat, ja viņš brauc reizi pusgadā sabiedriskā transportā, lai viņam šī iespēja būtu. Tā kā par to noteikti kopā runāsim, es domāju, ka kopā ar pārstāvjiem un biedrībām mēs vienosimies arī par to jautājumu bloku, kuru izrunāt un pārunāt un par karšu EID kāds kopēju plašāku izmantošanu, tas neapšaubām būtu pareizāk. Salikt kopā visus tos pakalpojumus, ko šobrīd piedāvā valsts un atmaksā valsts, un īstenībā tie pakalpojumi ir pa gadiem nākuši klāt, un tas klāsts ir plašāks palicis, un es saprotu, ka arī sabiedrības integrācijas fonds sāk skatīties arī uz EID karti un kā varētu integrēt arī SIFA produktus un pakalpojumus. Tas būtu pareizi. Tas cilvēkiem atvieglot dzīve arī vienkārši tādā ziņā, ka nav vajadzīgi 5-6 dažādi dokumenti līdzi, jo gadās gan aizmirst, gan nozaudēt, gan pazaudēt un visā tā kā tās situācijas dažādas. Paldies. Paldies Ivaram un noteikti sazināsimies. Jā. Zaiga lūdzu, jā. Jā, paldies.
Paldies arī par prezentāciju. Es zinu, ka mani kolēģi no integrācijas fonda jau tiešām strādā ar šo jautājumu, bet es gribēju izmantot iespēju pajautāt precizējošu jautājumus. Pirmais, man liekas, ka konceptuāli tas ir tiešām ļoti labi, kā jau Godiņkungs teica, ka jo mazāk kartas ir, jo ērtāk. Vienlaikus tas, par ko mēs domājam, ir par šiem te bērniem, gan bērniem ar invaliditāti, jo viņiem arī pienākās atlaides, gan arī daudz bērnu ģimenēm, jo bērniem obligāti nav jābūt šim te EID kartēm. Un es pieņemu, vismaz spriežot pēc saviem bērniem, ka viņiem arī krietni biežāk gadās viņas pazaudēt. Un tad tas ir tas jautājums par to, kā šo jautājumu varētu risināt, vai jūs tomēr pieļaujat to situāciju, ka šajos gadījumos varētu būt, teiksim, tā ģimenes plus karta ar skolēnu apliecību vai kaut ko tādu. Un otrs jautājums, atļaušos izmantot savu nezināšanu un paprasīt, kā var zināt, kura ir otrās paaudzes EID karte? Jo es pieņemu, ka ir cilvēki, kas tagad ir saņēmuši kartas un nezinu, vai viņiem ir tā iepriekšējā vai īstā. Sākšu ar pēdējo jautājumu. Tas ir saistīts ar izsniegšanas datumu, no kura brīža. Tātad tā pirmā paudze, kas vēl der, ir no 19. Gada rudens, septembris, kolēģis palūkšu būtu arī ierakstīt čatā precīzi tos datumus, līdz 21. Gada decembri. Un sākot no attiecīgi pagājušā gada beigām, uz šo brīdi jau ir otrā paudze, kur nav jāveic nekādas darbības, nedz aplikācijas aktivizēšanā nekā, tā karta jau spēs funkcionāli strādāt, galvenais, lai cilvēkiem tā karta ir uz rokas. Attiecībā uz šo periodu tur sanāca attiecīgi PLP, nu, nelīdz galām varbūt tas produkts tik kvalitīvi piedāvāts no tehniskiem izstrādātājiem, līdz ar to viņam nācās pēc tam veikt manuālas darbības, lai tā karta būtu izmantojama. Tāpēc, bet būtībā tie periodi ir, un es palūkšu jā, kolēģiem ierakstīt čatā, un arī tā informācija tiek izplatīta un tiks izplatīta vēl vairāk. Attiecībā uz bērniem mēs esam par šo jautājumu runājuši, un zinot to, ka gadās arī, kad tiek nozaudēts, pazaudēts, Sīfa karša gadījumā mēs arī ar kolēģiem runājam pirms kādu laiku, tas galvenais, varbūt tas mīnus ir tas, ka nav fotogrāfija. Līdz ar to sistēma varētu tiek paredzēts arī, mēs esam devuši arī šos tehniskos parametrus, lai varētu validēt arī Sīfa kartas sabiedriskā transportā, bet tādī gadījumā bērnam tāpat nāksies līdz ņem kaut kādu personu apliecinošu dokumentu. Tas var nebūt EID karte, bet savā ziņā kaut kādu dokumentu, lai sevi varētu identificēt, nu, ka tādā ziņā, ka iekāpjot kontrolē arī, lai nav lieki jautājumi. Tieši šī iemesla dēļ, kad EID karta tomēr gan no izsniegšanas viedokļa un arī pazaudēšanas, tas tie riski un saistības ir tādas nopietnākas, tad attiecīgi tāds risinājums ir iespējams. Bet tas, protams, tādā gadījumā cilvēkam atkal nāks klāt papildus dokumenti. Ja būtu tās SIF karte ar fotogrāfiju, mēs par to esam diskutējuši, tad tur būtu drusku būtu vienkārši. Būs elektroniskā, kas būs saslēgta ar PMLP datubāzi. Arī PMP sola ar elektronisko EID kartu, un es ceru, ka tā būs. Un mēs tādī brīdī būsim arī gatavi validēt arī telefonā, ja šīs EID kartas būs ar telefonu. Jā, lūdzu, Kaspars, iezējums. Labdien. Labdien. Mans jautājums bija vairāk saistīts ar iepriekšējo runātāju jau jautājumiem. Tas bija jautājums par bērniem ar invaliditāti. Mikrofons. Tā, vai dzirdams? Tagad dzirdu, jā. Mans jautājums bija vairāk saistīts tieši ar bērniem ar invaliditāti. Cik viegli ir to karti vai EID karti paņemt priekš bērnu, kas ir paredzēts, nu, kad ir jāraksta ir atsevišķi čiera iesniegums, ja viņam ir mazāk nekā 15 gadi?
Tātad, kā viņi varēs izmantot šīs kartes? Ko jūs domājat ar atsevišķu iesniegumu? Uzreiz tā karti var pretendēt, ja viņš ir jaunāks par 15 gadiem, tad atsevišķu vecākiem rakstot iesniegumu, ka viņš var izņemt šo karti. Nu jā, parasti arī vecāki arī īstenībā formē, bieži vien ātrāk jau mazāk vecuma bērniem arī ID kartas, jo ID karta arī kaut vai var izmantot kā ceļošanas dokumentu arī Eiropas Savienības ietvaros. Un tā kā šāda prakse ir vienkārši tāda bērniem attiecīgi tajā vecumā līdz kaut kādā pašam 15 gadu vecumā nav noteicis, ka tā kartēm jābūt, ID kartē jābūt obligātē. Likums paredz šo obligāto statusu pieaugušiem cilvēkiem un šobrīd es saprotu arī, ka tas termiņš drusku pabīdās, bet tā formēšana šajā gadījumā jau nemainās, nu, vecāki piesaka vai aizbildnis piesaka un attiecīgi šī karta tiek formēta. Tas, kas ir, ko es minēju attiecībā uz bērniem, kad ņemot vairāk SIFA gadījumā arī šī goda ģimenes karte, viņa darbojas ne tikai uz daudz bērnu ģimenēm, bet arī tādī gadījumā, ja ģimenē aug bērns ar invaliditāti, tas var būt kaut kā viens bērns. Līdz ar to SIFA produkts pēc savas būtības spēj to arī pildīt. Un par kartēm runājot, jā, rekludīju šeit ir konkrēti datumi, tad, kā es minēju, no 19. gada 2. septembra līdz 21. gada 27. decembra. Tātad tās ir EID kartas, kas ir izsniegts šajā laika periodā, tām šī aplikācija jāaktivizē manuāli. Sākot no 21. gada 28. decembra, nekādas papildus darbības nav jāveic. Ja karte ir izsniegta līdz 19. gada 2. septembrim, tad attiecīgi jāpiesaka jauna karte. Arī manā gadījumā es dabūšu mainīt drīz karti un tam procesam. Tas process, es ceru, ka ar vienu raitāk ies uz priekšu. Pirms kādu laiku tas rīnas bija liels. Paldies! Tā, es pieļauju laikam papildinājums no Aigas, no ministrijas. Labdien, vairāk papildinājumu jautājumus. Pirmkārt, paldies ATD par sadarbību šīs informācijas sagatavošanā, jo, nu, attiecīgi mūsu mērķa grupa cilvēku ar invaliditāti mums zvana regulāri par šo jautājumu un interesējās. Un, protams, pirmkārt viņiem mūsina šis periods līdz pirmais pusgads, bet es saprotu, ka tad mēs attiecīgi arī vienosimies un šo periodu noteiksim skaidru, lai cilvēkiem nav mūsums, ar kuru laiku tas šis sākā. Tas, ko mēs vēlētos no mūsu puses piebilst tālākai komunikācijai cilvēkiem, uzsver, ka tas attiecās ne tikai uz autobusiem, bet arī uz vilcieniem, jo, protams, sasaistot ar ATD, pirmā doma ir tikai par autobusu maršrutiem, bet skaidrs, ka tas attieksies arī uz vilcieniem. Un otrs jautājums ir par to, ka droši vien būtu nepieciešams veiksmīgi nodot arī to informāciju, ka sākotnēji, bet labojiet, ja tā nav, ka sākotnēji tas tomēr tiek paredzēts reģionālajos maršrutos, ne pilsētas maršrutos, kur arī cilvēkiem ar pirmo, otro invaliditātes grupu ir šie braukšanas maks, atvieglojumu, lai nu, neradītu pārpratumus par to, kā šo braukšanas maksas atvieglojumu varēs izmantot arī pilsētas nozīmes maršrutos. Tas pagaidām izpaldies, mēs esam atvērti tālākām sarunām, kā komunicēt un šo jautājumu nokārtot iespējami sekmīgi visiem. Paldies liels, atbildot arī uz jautājumiem, precizējumiem. Diemžēl mēs ļoti labprāt būtu gatavi nosaukt konkrētu datumu, bet tas pusgads ir ielikt savā ziņā, varbūt mīkstinot to situāciju. Mēs vēl nezinām, vai grozījumi būs, līdz kuram laikam mēs ļoti ceram uz šo saprātu, bet tāpēc mēs esam spiesti šobrīd pagaidām tā kā lavierēt ar to pusgadu un paldies Labklājības ministrijai par izpratni. Un es domāju, ka mēs arī kopīgi saliekot visu spēlētājs, arī mācēsim arī kopīgā spēkām arī vispareizāk ar uzrunāt un auditoriju un izstāstīt situāciju. Attiecībā uz vilcieniem, autobusiem, jā, valsts ir pārdājuma pasūtītājs reģionālajā tīklā un attiecīgi tad autotransporta direkcija to procesu organizē un uzrauga un vilcieni arī, un mēs arī to informāciju noteikti arī to uzsversim Uber pa pilsētām.
Likums, kabineta noteikumi paredz arī, ka šī prasība arī būs arī valsts pilsētās. Tikai valsts pilsētas šobrīd, ņemot vērā tādu ļoti izteiktu varam vēlmi, redzēt kaut kādu savu risinājumu avis izskatā, viņi mēģina to veidot savu risinājumu, nodrošinot integrēšanos ar mūsu noliktavu, kurā ir visi dati attiecībā uz atvieglojumu saņēmiem. Cik viņi ātri tiks uz priekšu un kā tas viss būs, jo viņiem tā sistēma nav gatava, man grūti pateikt, bet kabineta noteikumi būtībā paredzēja, ka tas attiecās uz pilsētā. Un ņemam vērā, ka Rīgā tiek pārvadāt gandrīz puse no personā pirmās otrās grupas imunitātes. Tā kā šajā gadījumā tas ir tāds jautājums. Bet pie sabiedrības informēšanas uzrunāšanas noteikti mums būs tāda padzināta jau sadarbība ar nākamo mēnesi. Runāsim un skatīsimies, kā to jautājumu vislabāk arī izsināt. Paldies, jā. Daina Grabe, Lūdzu, un pēc tam Norberts Snarskis. Mikrofonu lūdzu. Ļoti atvainojos. Jā, labdien vēlreiz visiem. Jā, Daina Grabe, DEAK vadītāja. Jā, mēs paldies Godiņa kungam par prezentāciju. Mēs, protams, šajā jautājumā esam ļoti sasaistīti, strādājam, mēs dodam datus. Un mēs esam gatavi iesaistīties arī informēšanā, ja nepieciešams, jo visi šie cilvēki ar invaliditāti, var teikt, iziet arī cauri mūsu iestādē. Jā, šobrīd tās ir invaliditātes apliecības, un, protams, tā arī mūsu interese ir no šīm invaliditātes apliecībām kā tādām, varbūt tiešām izbeigt šo divu dokumentu vairāk kartīšu nesāšanu makā, un cilvēks varētu ar vienu dokumentu sev apliecināt un dabūt sev pienākošos atvieglojumus. Bet to viens, ko es gribēju vērst uzmanību, kas šeit neizskanēja, jā, ir tas datums 19. Gada 2. septembris, jā, tātad tie ir cilvēki, kuriem šobrīd vēl ir spēkā esošas ID kartes. Un arī, lai arī persona ir ar pirmo otro grupas invaliditāti, viņai tāpat par šo karti jauno, ja viņi grib saņemt, ir jāmaksā. Un tāpēc es gribētu arī tam pievērst uzmanību, jā, tas nebūs cilvēkam, ja viņai karta šī ir izsniegta pirms 19. Gada 2. septembra, jaunu kartu viņi var dabūt tikai par maksu. Es ļoti tomēr lūgtu pievērst tam uzmanību, jā, jo komunikācija viens, bet arī naudas jautājums ir šajos laikos ir ļoti aktuāls. Jā, tas būtu no manas puses viss. Paldies. Paldies arī par sadarbību. Diemžēl mēs nevaram, šī gadījumā autotransporta direkcija nevar ietekmēt attiecīgi šo dokumentu saņemšanu par maksu vai uz atvieglojumiem. Ļoti iespējams būtu loģiski, ka nāk pretī šiem cilvēkiem un dokumentu noformēšana būtu kompensēta no valsts puses, bet tas jau ir ministriju un kabineta jautājums iespējams. Tā kā, protams, ka jāņem vērā, ka tās izmaksas ir, tai pašā laikā mums ir salīdzinoši plašs loks cilvēki, kas saņem pārdāvumu pakalpojumu bez maksas vai ar lielu atlaidi. Lūdzu, jā, Snars. Es gribēju arī nedaudz uzsvaru uzlikt uz cilvēkiem ar garīgo invaliditāti un to, ko vēl vienreiz uzsvērt, to, ko Ivars teica, par šo te pieejamību, ja bieži vien cilvēkiem ar fizisko invaliditāti šī te fiziskā pieejamības grūtības, bet cilvēkiem ar garīgo invaliditāti varētu būt šī te, nu, teiksim, sapratnes dēļ pieejamības grūtības. Un otra kategorija, ar ko es te arī saskāries pēdējā brīdī, ir cilvēki, kas ir vecumā, un kam arī šī, teiksim, pieejas grūtības dēļ vecuma cilvēkiem, kad viņiem arī tur 75. Gados, es zinu, ka kaut kāds slieksnis, ka jauni atvieglojumi stājas spēkā pārvietoties, un šī būtu arī kategorija, kurai būtu jāpievērš uzmanības, nezinu, bet tiešām kaut kādīgi proaktīvi šos cilvēkus uzrunājot un viņus atbalstot. Un arī paldies, teiksim, DEAKam, ka viņš arī lika šo te uzsvaru par to, ka cilvēkiem tiešām tas ir naudas jautājums, cilvēkiem ar invaliditāti un daudziem cilvēkiem arī vecumā acīm redzot, tas varbūt viens no tādiem
jautājumiem, pie kā tomēr ļoti vajadzētu padomāt. Paldies. Paldies. Attiecībā uz vecumu kategoriju, tur atvieglojumi tiek piemērot vairāk tieši pašās pilsētās un atkarībā no katras pilsētas. Tas, ko valsts nodrošina pirmās, otrās grupas invaliditātes, 100% atvieglojums sabiedrisko transportu izmantojot, turklāt ne tikai reģionālajā tīklā, bet arī pilsētu tīklā, 100% apmērā attiecībā uz represētām personām, bērniem, bāreņiem, attiecībā uz arī uz bērnu ar invaliditāti, attiecībā uz 50% atlaide ir vecākiem vai vecākam, kas, kuri ģimenē aug bērns ar invaliditāti, un attiecīgi daudzbērnu ģimeņu locekļiem, šī gadījumā bērniem 80% braucieniem un vecākiem 50% braucienam un 40% abonentu biļetēm. Par EID kašu izsniegšanu un maksu, šī gadījumā es tiešām tas nebūs autotransporta direkcijas kompetencija, es varu tikai pateikt savu personīgo viedokli, bet tas neko daudz nemainīs. Bet attiecībā uz šo mēģi grupu uzrunāšanu pilnīgi piekrītu, mums šeit ir profesionāļi, pārstāvi, kuri ļoti labi zina šīs mērķa grupas un pazīst šīs mērķa grupas un meklēsim to veidu, kā vislabāk šīs mērķa grupas sasniegt. Tā kā tas ir kopīgs darbs, kas būtu mums jāizdara un mēs noteikti arī uzrunāsim un mēģināsim atrast to pieeju, kā šīs mērķa grupas sasniegt. Pašam bijis iepriekš iespēja strādāt ar vairāku šo mērķa grupu pārstāvu un pārstāvjiem un saprot to, ka tā standarta informācijas pasniegšana vai nodrošināšana šajā gadījumā nesasniegs pilnvērtīgu auditoriju. Ivar, lūdzu, jā. Jā, man vēl pavisam īsti droši vien, jā, tas, ka kartas ir jāmaina, tā nav cilvēka vaina, un tas droši vien, kad vajadzētu kaut kādā veidā tomēr PMLP vai nezinu kam, bet kaut kam droši vien, ka kompensēt šīs lietas kā tāds, lai nebūtu pa maksu. Un tas, man liekas, kas svarīgi, ko mēs varam, varbūt, ka invalīdi padomē pieņemt šādu jautājumu un tālāk nosūtīt. Ministra kungs, es tikai nezinu, kam uz PMLP, uz tieslietu ministriju vai uz pašam Kariņam varbūt tās vai nu, kaut kam vienvārds sakot. Iekšlietas nāk. Jā, nu, vienvārds sakot, es atzīšos, ka mums patreiz apeironāja tāda situācija, ka es te klausos un ar jums runāju, bet man vēl apkārt tikai 10 cilvēki, kuri uzmanīgi klausās, un nekā padomju filmās, kad ir pa televīzoru vai radio klausās, un tad ir tāds bariņš apkārt, jo pie viena ir radio tikai. Nu jā, bet katrā gadījumā cilvēkiem ļoti interesē un tāda platām acīm klausās un nezinu kā. Droši vien, ka tas nākotnes perspektīvais skatījums, lai tās kartas nepazaudētu ID kartas, varētu būt kāda aplikācija, kuru varētu kaut kur, teiksim, tā ID kartas informācija pieliek klāt, un nezinu, tā kā smart ID vai vēl kaut kas, kas ir pietiekoši nopietnas identifikācijas rīks, kuram vai mobīlī programmā, vai vēl, nu nezinu, bet katrā gadījumā, lai tev ne tikai izmanto vienu karti, bet lai tu var izmantot arī aplikāciju, nu kurai varbūt, ka var pievienot ID karti, SIFA, kā teikt, šīs, nu tās īpašās kartas kā tās un vēl kaut ko, jo piemēram cirkla kā tā dara, nu mēs skatāmies, ko privātie dara un tas ir tas, kas iet, tas, kas ir ejošs, tas, kas ir vajadzīgs. Nu jā, un pārbaudīt to visu, kā teikt, internetā Godiņkungs nav tik vienkārši iepriekšējā jautājumā, mēs lēmām, ka te atlaides būs nost un cilvēkiem internets nebūs tik labi pieejams. Nu, tā kā druska pa jokam, bet nu katrā gadījumā tās digitālās prasmes nav tik lielas cilvēkiem, lai viņi nu baigi sekot tam visam līdzi un saprast, kas ir gen viens, gen divi un vēl kaut ko tam līdzīgi. Nu, jābūt informatīvai kampiņai. Mēs no savas puses nevalstiskās organizācijas esam ar mieru, dodiet saprotamu jēdzīgu informāciju, kuru var izlasīt, kuru var saprast, bet tā ir jāsagatavo kādam neapšaubām. Mēs esam gatavi izplatīt, protams. Protams, mēs arī gatavosim un kopīgi, es domāju, arī pārnāsim. Skaidrs, ka Generation 1 un 2 un tā tālāk, tas nav veids, kā cilvēks uzrunāt, un viņam īstenībā jau interesē ļoti vienkārši. Kā es varēšu saņemt atlaidi, kas man jādara un kur to kārt es dabūšu un kā es to dabūšu. Tā kā meklēsim to veidu, kā to izdarīt. Attiecībā uz aplikāciju un tā vismaz pirms kādu laika PMP un iekšlietu ministrija teica, ka viņi plāno to risinājumu arī iespējams nākotnē, ka būs arī mobilā telefonā ID karte. Tā kā tas, protams, vienai daļai tas nebūs aktuāli, bet vienai daļai tas varētu būt aktuāli. Un ar laiku jau tās paudzes arī mainās un nāk klāt arī tās tehnoloģija izmantošanas prasmes pilnveidojas pakāpeniski. Tā kā, jā, strādāsim, skatīsimies, kā mēs to jautājumu varam maksimāli kvalitīvi izdarīt.
Jā, bet es arī piekrītu Balošu kungam, jā, tā valsts digitalizācija mums diemžēl ļoti, ļoti lēni notiek un šis ir konkrēts piemērs, jā, gan tādas aplikācijas, tiešām tas būtu tik vienkārši, nu, līdzīgi kā bija arī Covid, ja mums bija arī šie sertifikāti uz telefonā un tā, bet tā tiešām, jā, ir varam iekšliet ministrija, bet mēs varētu arī no šodienas sanāksmes arī tad kā viena no sausiem atlikumiem, tad mēs nosūtīsim tiešām jā, tad iesaistītajām institūcijām, lai ņem to vērā. Un lūdzu, jā, tālāk bija Survilas kundze, jā. Jā, es tikai vēlējos piebilst to, ka patiesībā NVO organizācijas ir ļoti labs resurss, ar kurām var izplatīt informāciju. Šajā gadījumā arī tieši, kas attiecas uz šīm izmaiņām ar atlaidēm autotransporta direkcijas sakarā, jo sākotnēji informācija, kas bija publicēta, viņa bija tāda ļoti plaša, un tur trūka tieši priekš cilvēku konkrētās tās situācijas izpratnē nepieciešamās detaļas un Es arī vērsos autotransporta direkcijā, jo man viena no vadītām grupām ir Santa Survila sociālās konsultācijas, kurē ir ļoti daudz sekotāju tieši cilvēki ar invaliditāti šīm pakalpojumu lietotāju, un es saņēmu izskaidrojušas atbildes. Tur bija arī gan sakarā par bērniem, gan arī par cilvēkiem konkrēti kā un kuram kas tur jāmaina, un daudz vairākas reizes sūtījušos te jautājumus, un tiešām bija izsmeļošas atbildes, un cilvēki saņēma šo informāciju, kas viņiem ir nepieciešama. Tā kā tieši arī NVO ir ļoti labs resurss, ar kuriem var izplatīt, iespējams, varbūt kādas infografikas izveidot, kur ir tā kā koncentrētā veidā, lai cilvēkam nav daudz šī informācija jālasa, vai tādā viegli uzsveramā veidā, varbūt pa punktiem, tieši kādas izmaiņas, kas un kur vērsties, un tas ir ļoti labi tieši priekš cilvēku konkrētās situācijas labākai izpratnē, kad notiek kāds šāda veida izmaiņas. Jā, paldies! Liels paldies! Jā, darīsim. Mēs tas, ko mēs šobrīd ar to informācijas izplatīšanu nedaudz piebremzēm, manis minētā iemesla dēļ, ka mēs nevaram konkrētu datumu pateikt, diemžēl. Tas arī tāds, šobrīd to drusku to piebremzē. Jā, tad es neredzu vairāk pieteikumus vārdam. Paldies tad Godiņu kungam. Un mēs, jā, mēs esam ņēmuši vairāk arī kolēģi no ministrijas, tad mēs sagatavosim arī tālākos soļus šī jautājuma tālāk, nu, labākajai virzībai, teiksim tā. Un es domāju, ar to mēs arī šodien varam noslēgt šo sēdi, jo divas stundas arī, un zinu arī, ka Aināris Osvalds noteikti arī ir jau ļoti piekus. Bet paldies šodien visiem, un paldies, protams, Aināram par lielo darbu, pirmkārt. Un jā, paldies arī pārējiem visiem par dalību šodien, un nākamā tikšanās mums būs novembrī, Un droši, jā, tad arī sūtiet ministrijai, ja ir kādi jautājumi, ko jūs gribat darba kārtībā, lai tiek ziņoti, runāti. Un kā vienmēr, mēs ministrijā esam pretīm nākoši un atbildēsim. Paldies jums visiem, veiksmīgi! Paldies! Paldies uz atzēšanos! Paldies uz atzēšanos!